Tā, Arni, mēs redzam. Meitenes. Labvakar. Labvakar. Tā, paskatīsimies, lai Facebooks mums uzķer un izskatās. Facebooks ir. Sazēsim no pirmajiem. Jā, Facebooks ir uzķēris. Super, tas mums ir. Tas mums ir. Arni, Arni, es apakšā redzu. Arni, vajadzēs uz mazliet jums skaidīt. Paskat, kā mums ir. Ko mēs... Tev vēl telefons ir, Madara? Man, nē, man nekā nav. Nekā nav. Man ir abi, bet tas man tev. Ir droši. Ka... Parādi, kas tev? Ļoti man sadījumi. Wow! Un kas tur vēlāk būs? Ir tāds latviešiem vārds... Viņš skan, nu, varētu padomāt, ka viņš skan rupļi, bet tā, tas tā nav, tas ir senatviešu vārds mauči. Mauči, ok. Nozīmē ap roku, ap, tā kā, pulsa sildītāji, ap dēlnu apliekams tāds, nu, siltas uzmagums, kā es nezinu. Bet latviskais uzmagums viņiem ir mauči. Tāds īpatnīgs. Jā. Interesants. Jā. Tas kā basketbolists liek sev virsū ap roku un tenisa spēlētāji, ja? Tā, jā, tikai kā, tie ir sviedru ķērāji, bet šie ir vairāk domā kā pulsa sildītāji, kuram viņš jāsild. Nu, vairāk kā tāda modas lietība tagad. Es atceros, senāk bija kaut kas līdzīgs, un tad ielikās pirksts iekšā viens vai kaut ko es jaucu kaut kā. Tu man liekas. Tā, labvakar visiem. Opā, super, cilvēki lēnām slēdzis klāt. 18 cilvēki, 20. Tralala. Mums šokar pavisam citas divas šarmantas ir tumšais spēks un gaišais spēks satikās piekdienas laiviņā. Beidz, man ir īstenībā džemperītis līdzi. May the force be with you. Tieši tas teksts no Star Wars uz Melnadīju. May the force... Oh. Vau, wow, šokar daļās dāmas, labvakar, un pāriem latviešiem un tev, Helmut. Labvakar, Andri. Vai ne, dāmas mums ir Māris, Lielbritānija, čau. Ko meitenes lēnu garu? Varbūt tad paskatīsimies. Man jau liekas, ka jūs visi zin, daudz maz, vairāk vai mazāk. Iesāksim ar gaismas spēku. Līga, Lielpētere. Un, tā teikt, esiet uzmanīgi, tas, kas sīvietē. Āda vai tamborē? Kas tā skaitas? Adīšana vai tamborēšana? Adīšana, jā. Ok. Ar divām adatām āda, ar vienu, kurā vēlā ir masākīts, tā ir tamborēšana. Tad, kad ir viena, jā, ir tamborēšana. Ar ķeksīti galā. Ok, es nesapratu. Tev var mēs okay. Linkus varam aizsūtīt. Paldies. Tad kā var vienu adatu kaut ko darīt? No, brīnumais lietas var darīt. Ar vienu un ar dzīvi, un tad čik. Jā? Okay, ja ir divas adatas, tad ada un viena, tad ir tamborēšana. Tad ir virtuos, tā kā samurais. Super. Kāda dāma jau ada, maucīti ada. Tā kā es neesmu vienīgā. Tā. Super. Jep, labvakars tieši tagad. Au, Ingrīda arī tieši tagad ada. Jep. Gija, labvakar, čau no Dublinas. Tas tās Līga, lūdzu. Kas tu esi? Mazu ievadiņu, var sevi pareklamēt. Ako, 32 cilvēki, labvakar. Jā, nu, es esmu Līga. Kādu laiciņu apakļu biju pie pamata, varbūt kāds jau būs no skatītājiem. Divu jaunijā. Būs tāreiz iemesāt, tos būs 4 gadi. Jā. Nodarbojos ar adīšanu. Man ir masu uzņēmumiņš, kas nodarbojos tieši ar adījumu pārdošanu. Un šogad sākām arī ar organizāciju tirgot dzīves. Jā. Uztaisījām ļoti foršu online veikaliņu, lietojot Shopify platformu. Aha, jā. Un lēnām pasaka, kustamies priekš. Jā. Mēs
decembrī liels piedāvājums atvest jaunu precīteru, kur tas veikals. Un tā kā meitenēm ir tā izvēlēties. Vēl viens jaunums ir, ka tūlīt pateikts arī pēc tavas tiešraides, un es skatīju, tajā nedēļas nogalē mēs apgrēķinājām Shopify tēmu, teiksim tā, jā. Mēs domājam jaunu to outlooku, kas paplašina iespējas klientiem redzēt vairāk informācijas vienlaikus, neklikšķinot atvērt linkiem. Tā kā tu, kad tu atver vienā logā, kad tu redzi maksimāli daudz informācijas. Aha. Tā, pa to mēs, tam mēs pieskarsimies, tad īs ievadiņš. Ja jūs gadījumā neesat līgu pirms tam redzējuši, esat uzmanīgi ar sievietēm, kuras sadas, viņas tādas mierīgas, es te tā vienā nodabā adu, šis gaismas spēks kopā ar savu draudzeni atstāja savus vīrus, bērnus, viņas atstāja viņas Lielbritānijā, iekāp lidmašīnā, dodas uz Itāliju, braukā apkārt pa Itāliju, izvēlas dzīvi, pastaigā pa restorāniņiem, pārtrauc mani, ja es kļūdos. Tas, ka māja galva, tas nenozīmē, ka es kļūdos. Tālāk šī jaukundze, ja mēs vēl varam patīt mazliet viņu atpakaļ. Rīgā nodarbojas ar ekskluzīvo jahtu tirdzniecību, un viņai tas ļoti, ļoti, ļoti labi padevās. Es kaut kur kļūdījos, Līga? Nē, vienkārši kaut kur. Dārgie vīrieši, esat uzmanīgi. Ja vienkārši, āda, tas nenozīmē. Mēs vienkārši, vīrieši vienkārši, apmēram, tad paskaties, saprot, kas ir tas. Tu sportis, datoriķis vai kas? Vai vienkārši blablabla. Es cepures ir tāds teiciens. Un tagad atroties līgi, kurā ir tā? Hastings. Hastings, St. Leonards, jā. Pašos, mēs nezinu, vai tādā dienvidos, pie jūras, krastā. Ļoti, ļoti skaista vieta. Ļoti, tiešām, jā. Ļoti skaista vieta. Un... Mums otrā pusē ir Madara. Madara, īsumā pa sevi lūdzu. Īsumā par mani? Jā. Es nodarbojos ar sociālo mediju managementu. Es nodarbojos ar Facebook ads. Es esmu VA jau vairāk nekā 4 gadus. Jā. Un es strādāju visur, kur ir pieejams internets, mans dators un mans telefons. Tā, tas tā, ļoti īsi par mani, es domāju. Vai tev vajag garāk par mani? un lai visiem liktos, un to esi no Peterborough, ja? Tu esi aizbraukusi no Londonas uz Peterborough, ja? Jā, es pārvācos no Londonas uz Peterborough. Tikai maz atkāpīte, ka arī viss nav tik vienkārši, jo pašlaik tu neatradās Peterborough. Nē, pašlaik kur tas par esi? Tagad es esmu Ziemeļu Spānijā, es esmu Bilbao. Man tā likās. Vai ne? Jā. Un paskaties, kā Līga ātri atpazīst. Es biju viesnīcī. Daudz bijus, jā. Viņa vicēdēs. Lūk, tādas mums divas. Tādas mums divas šovakar. Nu, ne čiksas, kas aiz tamborējamām čiksām slēpjas. Divas ļoti, ļoti efektīvas un produktīvas un veiksmīgi šarmantas uzņēmējas. Labvakar. Nezinu, uzņēmējas, neuzņēmējas. Nā, Madara mums ir geeky tāda, bet... Neapsaukājies. Ok, labvakar, varat droši uzdot savus jautājumus, sūtīt sveicienus. Labvakar, mums jābūt interesantam vakaram. Tagad mums maza reklāmas pauzīte. Jā, meitenes? Mm-hmm. Meitenē iespējams sagatavot kafiju. Super sarkana krūze. Kas tev uz krūzes rakstīts, Līga? Nekas. Tā arī ir rakstīts nekas. Nekas. Tikai bumbuļi, nezīmē. Tikai, jā. Super. Un es novilikšu Madara tevi, lai jā, neuztraucies, jā? Un uzlikšu kādu citu cilvēku augšā. Viss kārtībā. Uz reklāmas pauzi. Tātad mums no sākuma 5 reklāmas, tad pievienosies viens cilvēks, kas kaut ko pastāstīs, un tad mums būs galvenais saturs, un jūs varat meitenēm prasīt. Gan par dzījām, gan par uzņēmēju darbības jautājumiem, gan par sociālajiem mēdījiem, vai jūs... Ko prasīju. Es jau nevaru viņu prasīju. Super. Droši. Super. Jā, droši jautājiet, un
Ar telefonu numuriem gan nejautājiet. Tā tāda jautājuma. Abas meitenes ir aizņemtas un tur ir viss čiki-čiki. Tā. Un tagad maza reklāmas pauzīte. Labvakar, labvakar. Tā uzliek šeit augšā. Pirmā reklāma mums vienmēr, un ja jūs skatāties pirmo reizi, jūs esat ibf.lv Facebook live kanālā. Un šeit mēs runājam par dažādiem uzņēmējdarbības veidiem. Vienkārši aprunājam. Citreiz vienkārši ieejam tā saucamā vieglā laiviņā un parunājam, kas notiek jauns dzīvē, kas ir kas. Un pirmā reklāma mums ir no Taylor's Consumables. Aha, mobilais telefons ienāca un man mazliet tiņa kvalitāti. Izsita. Ko mēs darīsim? A, mēs šoreiz palaidīsim, tad pirmā reklāma mums būs šāda. Arne? Jā. Sveiki, cilvēki! Es nodarbojos ar Rap Battle platformas izveidi un gaidu, kad pievienosies cilvēciņi, kuriem interesē tā lieta. Mēs veidojam pasākumu janvārī, kurā varēs cilvēki, kas ir brīvdomātāji, kuri nodarbojas gan ar poēziju, gan ar repu, varēs droši pievienoties un piedalīties mūsu pasākumā. Pirmā lieta, kas jāizdara cilvēkiem, ir jānosūt man uz e-pastu vai uz manu Facebook akkauntu kā Daniels Svīd, vai arī e-pasts arnissvede@gmail.com. Viens minūtes garu video ar interpretāciju par sevi, gan dzejā, gan repā. Tā arī mums ir konkursiņš par Latvijas Battle platformas nosaukumu, ko dāvankārt būs no Amazonas. Cilvēks to pašu, Daniels Svīd vai arī arnissvede@gmail.com var iesūtīt savus ieteikumus. Un jā. Janvāra sākumā tiks izlozēts un pateiks, kurš būs uzvarētājs. No mūsu sponsora. Tā, tas ir mūsu pamats, ko mēs darīsim. Tā, mēs redzam, ka Arnes arī mazlietiņi ir uztraucies, Mārnes ir mazlietiņi uztraucies, tāpat kā Līga redz, nevis vien pat uztraukusies. Tā, Arne iztais no muguru, bitīt matos, tu esi atnācis laivā 47 cilvēki skatās. Labi. Es tev rādīšu. Čau, Arnes. Arnes atļaušos Arnu nosaukt par draugu, šī nav apmaksāta reklāma nekādā gadījumā. Ir, mēs zinām, ka piekdienas vakars daudz skatās un organizē Rap Battles. Rap Battles. Aicina pieteikties, pievienoties. Tad vēlreiz, kam ir jāpiesakās? Jāpiesakās uz Rap Battle atlasi. Respektīvi, jāiesūt viens minūtes garš introductions par sevi. Vai arī ko tas cilvēks viņš māk, lai mēs dzirdam, vai viņš ir spējīgs piedalīties, vai nav spējīgs piedalīties. Jā. Un tad mēs, protams, pasakam jā, nē. Un ja mēs pasakam jā, tad ir... iemaksiņi, kas ir simboliski 25 paundi dalībai. Un sākot no 16 uz augšu, ja būs, protams, 12 dalībnieki, mēs ar 12 novadīsim. Ja būs vairāk, protams, būs lielāks un skaistās pasākums. Un pats pasākums doma ir Londonā. Ja cilvēku pieprasījums būs liels, ja nebūs cilvēku pieprasījums vairāk par 10, tad mēs organizēsim pa vidu starp Londonu un Birmingham, Northamptonā. Ja būs mazāk cilvēku, jo tomēr ir budžets un mums tajā budžetā ir jāiekļaujas. Super. Jā. Vecais tava reklāmas pauzīte izriet. Neatņemsim daļām dāma, kā tev mūsu šokar dāmas. Nu, ļoti smuki. Redz, pat matus sataisīja, kā smuki tā, lai nebūtu. Līga? Parlūdzu, tu esi ļoti pieredzējusi patiesībā. Līga, ko tu pateiktu, ieteikti? Ja tev būtu viens ieteikums jāiedod Arnim. Viņš cenšas organizēt latviešiem no visas pasaules tādu, nezinu, vai tu zini, kas ir Rap Battles, gan jau zini, vai ne? Nu, esmu dzirdējis. Jā, man kādreiz Latvijā bija paziņu lokā puisi, kas ļoti labi sacerēja tās rīmas. Jā. Aha. Ļoti ātri runāju. Ja tev būtu viens ieteikums viņam kā organizatoram, kā lai, ko tu darītu? Man uzreiz es asociējās, zinu, kaut ko ar Red Bull pasākumiem, ja? Nu, piņemsim, var to paņemt kā etalonu, ko rīko Red Bull, ir kurs, kādu viņiem ir dejošas, gan sporta pasākumu. Vienkārši pēc tā vadoties kaut kādu speech vai to
kvalitāti, to, nu, es nezinu, to grūti pateikt, nes tādā sfērā nekad strādājis. Wow, kāda doma! Super! Jā. Super doma, jā. Jā, jā, tu turpini, turpini. Jā. Kā saucās tas street dance vai kā tas tā dejošana, ja turim tur tādīt danco un tas kā viņi organizē to visu. Tāds, lai tas visi tā kā boksa mači, ja? Tad ir tāds baigais adrenalīns un kā man liekas, es tā to iztēloju, es nekad neatrādāju. Nu, mums šobrīd auditorija ir ļoti, ļoti stīpa savādāk nekā Red Bullam, bet varam... No marketinga puses līgai ir ļoti spēcīgs marketinga backgrounds. Jā, nu, saprot, tu vesas un viss tās tādā ziņā. Tā dzērieni, to, ko Red Bulls reklamē savu dzērieni, ja? Tā dzērieni, bet to, ko viņi dara ārpustā. Tieši ar sporta aktivitāti, kad viņi atbalsta ekstrēmu sporta veidu un visi tie pasākumi, bet tie krīkot, viņi visi ir tādi nu, šovu balstīti, protams, ja? Net, nu. Un arī sagatavošanās viņam arī tāpat, tā kā ar adrenalīnu pielikt pilni. Jā. Tas ir jo tāds viskas. Tagad izdālais repers, varbūt arī ir baigi forši, viņš baigi forši repo, bet tas viss ir jāpasniegt tādā tādā nu, starp agresīvu un es nezinu, kaut kā, nu... Oho, kā gaismas spēki runā, jā? Jā, nu, man tā, tāpēc, ka, nu, ja tas ir battle, jā, nu, tas ir battle, tad es saprotu, viņi sacenšās, kā kurš... Arni? Tāpēc mums būs slepenais ierocis, mums jau viens puisis pieteicies, mums slepenais ierocis. Ir, super. Arni, starp citu, it kā zin, kā forši citreiz no malas kaut ko paklausīties, un jā. Tad, un tas bija tas, kas pieci, kas, kanā, ka pie, kas, kas pieci veidotajiem rap battle'iem pietrūka. Es visu laiku teicu, ka viņi tā kā kaķēni tādi beigās. Jā. Tāpēc, tieši tāds vidoklis no malas. Tāpēc mēs tagad ļoti izstrādāju, es tagad personīgi ļoti strādāju pie tā, jā. Lai platforma būtu produktīvāk nekā es biju sākumā iecerējis. Tāpēc ir nu, jāiziet cauri visam un ar katru dienu es laboju kļūdas, kuras esmu jau pieļāvis un mēģinu attīstīt. Redzēsim, cik produktīvi tas būs. Jā. Neizdosies pirmais, mācīsimies no kļūdām, turpināsim tālāk. Super. Tātad cilvēkam ir pieredze, cilvēkam ir finansiālās iespējas. Finansiālās iespējas ir, kas ir ļoti svarīgi. Nav tikai parunāja. Plus viņš ir slēpens un ilgus gadus bērnu strazu draugs. Tā kā noorganizēs. Pasākums būs. Pasākums būs piesakīties latviešu no visas pasaules. Tālāk vairāk rakstiet, prasiet, uzdodat jautājumus, rakstiet profilam Daniel Svīd. Vai Šveida vai kā. Un vārds ir Arnis. Labi, Arni, viss atpalaidīšu tev vaļā. Labi, līdz vēlāk. Čau. Tā, un tad divas reklāmas, un tad var pieķerties galvenais meitenēm. Mūsu daļajām šodienas meitenēm. Tā, pirmā reklāma mums ir Taylor's Consumables. Taylor's Consumables ir ģimenes uzņēmums. Mūsu meitene, Dace Baumane, kura sākotnē no Līvaniem, tagad dzīvo Manchesterā, Lielbritānijā, piedāvā, viņas uzņēmums piedāvā aptuveni 25 tūkstoši visdažādākās preces, visu, kas ir nepieciešams ēdināšanas industrijai. Ja jūs strādājat ēdināšanas industrijā, varbūt ēdnīcā, kafejnīcā, varbūt jums ir viesnīca, varbūt domājat atvērt restorānu, sazinieties ar Daci, un Daci nosūtīsim šādu katalogu, šāds katalogs, tur ir ļoti, ļoti visdažādākās preces iekšā, jā, man tagad gaisma, un katalogs bez šobam bez maksas ir. Un Daci soli, ka mūsējiem latviešiem Lielbritānijā nodrošinās viss labākās cenas. Viņi var dabūt labas cenas ļoti, ļoti labiem klientiem, un viņi sarunājas ar saviem vairumtirgotājiem, ka latviešiem mūsējiem būs vislabākās cenas. Un otra reklāma mums ir mineshop.eu. Ja mēs ļoti daudz runājam par kriptovalūtām, ja jums interesē kriptovalūtas, es domāju, šodien mēs par to nedzirdēsim. Meitenes, mēs taču par kriptovalūtu nerunāsim, ne? Nē. Nē. Nu, labi.
Ja jums, ja tevi interesē kriptovalūtas, tev ir obligāti jāzina mineshop.eu. Gunts Vitoliņš, tas ir mūsu latviešu visslavenākais latvietis uz doto mirkli publiski, vismaz man. Un manam paziņu lokam, kurš nodarbojas ar kriptovalūtām, viņam ir sava ferma, mining ferma, un pats galvenais, ka viņš konsultē, ierūko fermas un savā veikalā mineshop, viņa mūsu kanāla galvenie atbalstītāji, mineshop.eu piedāvā nokomplektētas dažādiem budžetiem pielāgotas kripto mining mašīnas. Un? Jums, meitenēm, kaut kas... Jums par miningu vispār tā? Nikt vai ne? Es saprotu, ko tas nozīmē tā kripto valūta īstenībā, bet ir tāds seriāls startup, viņš saucās. Aha, jā, super, jā. Viņš ir amerikāņu, bet tur spēlē tas angļu aktieris, kas bija Sherlock Holmesā, tas otrs internetu nalīgu. Jā. Iesaku tiešām nospīties startup. Man liekas, tur būs trešā sezona nākamajā. Super. Nu ko, varam ķerties pie, ar ko mēs sāksim? Ar Shopify atklājumu? Jā, varam. Nē, Madara. Man ir tāds, ka es esmu atvērta piedāvājumiem šodien. Jā, kad Madara bija, pagājuši nedēļ, jā? Vai es viņu klāstu? Katru otru dienu? Jā. Es tajā, tad nevis šajā otrdienā, bet iepriekšējā cīm redzot otrdienā. Jā. Es nejaušies uzslēdzu. Un Madara runāja par Facebooku. Es domāju, vat tūlīt jau sāks runāt par Google un par visiem tiem pīčiem un tā tālāk, bet nē, viņi Facebooku, es domāju, ok, labi, noklausījos, baigi iedvesmojos. Un man godīgi sakot ar tādām lietām, ir stipri uz jūs, jo, man, ja man nesanāk ar vismaz ar otro reizi, man ir... slikts garstāvoklis, un es neturpinu vienkārši, jo, ja es nevaru saprast, ko no manīm grib, un ja es daru step by step tā kā ir paprasīts, un man nesanāk tā kā vajadzētu, tad man tas neder. Bet Madara man baigi iedvesmoja. Es domāju, iešu skatīties, ko tad tur tas Facebook, tas biznesa menedžers man piedāvā, bet beigās es aizkūlos atpakaļ līdz Shopify'am, Un izrādās, ka Shopify'am ir tāds rīks, kā viņš saucās Kit. Jā. Un viņš piedāvā daudzas bezmaksas un maksas reklāmas funkcijas. Es saprotu, ka viņi Shopify, kaut kāds apakš uzņēmums vai vienkārši viņi sadarbojās kādus tur tā saistītas, jau nezinu. Jā. Bet viņi ir piekļuve, ja tu apstiprini, viņiem ir piekļuve tātad taviem produktiem. Un taviem klientiem, ja tu dod akceptu. Jā. Un vienkārši messengerā sarunājoties ar virtuālu mārketinga kaut kādu guru, viņš dod tev funkcijas, kādas tu vēlies izpildīt tajā dienā, un tu apstādīji ar numuru vai ar yes un no, un tu gala rezultātā nonāc pie izveidotas reklāmas, kur tu var palaist vai nu Facebookā vai nu Instagramā, vai nu nosūtīt visiem saviem esošajiem klientiem, vai nu jaunajiem klientiem, vai tie, kas iepirkuši vai otro vai trešo reizi, tad tās funkcijas ir ļoti daudz. Stop, vēlreiz. Es mazlietiņu pazudu. Ir kaut kāda programma iekšējā aplikācija Kik, ja? Ko piedāvā trešās puses? Kit. Kit, jā, tad nevis Kik, bet Kit, jā. Kā ir te, tad kit, kā, ok, un kas tur ir vēlreiz, tā tu aizēji tur? Jā, tad tajā aplikācijā vispirms tev sanāk tā, ka viņš noteikti savu Shopify, jā? Jā, bez šāpām. Jā, ja downloadētu aplikāciju. Jā, Shopify ir kolosāla platforma, tu ir ļoti lielas naudas investētas iekšā, ļoti lieli investori, un tas produkts tikai jūs uz priekšu, jā. Domāju, un... Un tad es vienkārši tas bija šondēļ, kad es sāku tur ar viņu tur darboties, un tas priekš man... Paskaties.
raksta kaut ko, kas ir labāk, šūlējs, jā? Jā, jā, es iesaku šūlējs, jā. Ok, mēs noteikti paskatīsimies, kas ir šūlējs, bet es pieļauju, ka tāds ir desmit viena. Es pieļauju. Jā, jā. To, nu, man liekas, ka visa mūsdiena tā sadzīve ir balstīta uz aplikācijām. Mēs visi esam liels aplikācijas, tēgājoši. Bet, okay. Jā, šajā gadījumā blondīna šajā sfērā, lai nodrošinātu tādas minimāls lietas, bet bez tādas lielas piepūles, ja? Jo, ja es piņos mīļiem Facebookā biznesa tajā menedžerei, priekš manis viņš jau tā struktūra, kā viņš ir uzbūvēts, priekš manis viņš liekas tā kā ārsta kabinets. Nu, man tas ir pa sarežģību. Es pieļauju, ka es katru dienu iet cauri, katrai tai pogai spiest, skatītos, kas tur notiek, kas tur la. Viņa jau pēc tādu laiku man arī būtu skaidrs. Bet man ir fiziski nav laika ar to nodarboties. Jā. Un tāpēc tas kits, priekš manis ir tā kā vēl viens darbinis. Viņš ir tā kā, viņš strādā manā vietā. Jā. Ko viņš precīzi dara? Tā ir aplikācija, vai tas ir kaut kāds fizisks virtuālais cilvēks vai otrā gan? Tā ir aplikācija. Jā. Protams, ka tur ir arī live chats, tu jebkurā brīdī var arī prasīt savus jautājumus, ko es arī savus muļķīgos jautājumus rakstu, un viņi man ļoti laipni izskaidrojoši vienmēr atbild. Jā. Bet tā būtība ir tāda. Viņiem ir piecas galvenās funkcijas. Tāds tā kā basics, ko tu vari darīt. Ja? Aha, jā. Viņams, man ir nenormāli plašs preču klāsts. Kur ir vienība, dažādība ir vienkārši, nu, mežot liela. Jā, jā. Tur atlasīt piecas priority produktus, kas, ko es tajā brīdī vēlos reklamēt. Es varu reklamēt tos galvenos produktus, es varu reklamēt jaunākos produktus, es varu reklamēt produktus, kas ir iestāvējušies, un kur ir visvairāk tie. Jā, tātad jāvir opcijas. Lielsks opcijas, jā. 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 Tad man ir jāizvēlās, kā mēs vēlos reklamēt. Vai saviem esošajiem klientiem, vai tie, kas ir pirkuši tikko kā, vai atkārtot otro reizi, vai tie, kas ir ieskatījušies mājaslapā, bet nav nopirkuši. Jā. Vai es vēlos reklamēt Instagramā, vai es vēlos reklamēt Facebookā. Un. Varbūt, ka bija vēl kāda funkcija. Un tas viss notiek kā sarakstas veidā messengerā, ka tu atbildi vienkārši, nu, tas automātiskie e-maili pie, tur jau pat nav reāls cilvēks, viņš tev prasa, tu gribi to, tu raksti numuru viens, jā vai nē, jā, tad attiecīgi, jā ir viens, nē ir divi. Tu atbildi, izveido, tad attiecīgi, ka tu tik tālu nonāci, nu, viņš izveido reklāmu, tu no to reklāmu no sākuma paskaties, tev viņa apmierina, tu spied yes, viņš paprast, kādu tu gribi budžetu, Un viņš palaiž to reklāmu attiecīgi tur, kur tu esi izvēlējies to darīt, ja? Oho, tu vienkārši pievieno savu karti klāt arī, ja? Un viņš uzreiz palaiž gan vai Instagramā, viņš tev pateiks, cik budžets būs, ja? Jā, tad ir tā, ka piņemsim, ja man iepriekš no Zoho e-mail vajadzēja nosūtīt saviem 500 marketinga akceptējušiem klientiem newsletters, ja? Jā, jā. Tad tas prasīja, zinām, piepūli. Jā. Nu, tu nevari nosūtīt vienlaicīgi 500, tāpat tā tur bija jādala tas skaits, jo viņš neļauj, ja, jo viņš saka, tas ir būt spams vai kaut kas tam līdzīgs, ja? Interesanti, jā. Tad attiecīgi tas kits to izdarīja ļoti ātri, jo es to pārbaudīju uz saviem klientiem, kuri man ir kā pazīstam kā draugi, es piezinīju, vai tu saņēmi. Jā, es saņēmu. Dažiem bija iekritis promotionā, jā. Jā, ja tev ir e-mails, tev ietīk promotionā. Bet arī tas ir okei. Okay. Jā. Man nav baigi izvērsts pētījums, kā saka tagad analīze par to, kā, nu, kāda būs rezultāti, bet rezultāti īstenībā bija jau. Ja vienkārši fokus ir pārāk paslēt tādos lielos procentos, lai salīdzinātu. Okay. Viņš dienas beigās, Ne, nākošajā dienā. Nākošajā rītā viņš tev atsūta. Tur čau, vakardienas rezultāti tavai akcijai bija sekojoši. Mēs pārdevām tik produktus par tādu un tādu summu, ja? Nu, kas reāli ir arī noticis, protams. Ja? Un tu zini, ka
tie klienti, ko viņš atsūta, tad tie bija veiksmīgi no tās reklāmas. Pārējie klienti tad bija vai nu paši ienākuši mājaslapā vai nu uz mūsu patstāvīgās Facebook reklāmas. Oho. Tas nozīmē, ka viņš jau treko savus Madara. Kā tev izklausās? Tas izklausās principā tas pats gandrīz, kas Adespresso. Adespresso funkcija ir... Tā platforma ir ļoti līdzīga, tas viss tas pamata princips, vai ne? Kad tas ir daudz, kā jau es teicu, tas business manageris no sākuma arī man pašai bija tāds, ka tu ieeji un tu skaties, un tu ir tāds, wow, ok. Tāpēc es arī uzsāku tieši ar Adespresso, jo ne tikai tas, ka tas Adespresso, piemēram, tev dod piemērus, kā tu pats vari izveidot tieši to reklāmu, bet tur ir vēl arī daudz un dažādi, teiksim, apakšstādiskā funkcijas, ko tu tur vari uztaisīt split testing, piemēram, kas ir, teiksim, sadalītais tests, lai tu noskaidrotu, kāda veida reklāma strādā vislabāk. Līdz ar to viņš arī to parādīs tiešus rezultātus, un viņš ir principā tas pats, kas Shopify, tikai viņš ir, iespējams, Shopify ir, tiešām arī kā Līga teica, nu, viņš ir vēl daudz vienkāršāks. Lai cilvēkiem, kas īsti nav, teiksim, tik tehniski, lai arī viņiem tas viss būtu pieejams, izdarāms, un tas būtu vienkārši, tur nebūtu nekādas, nezinu, morzas ābece, lai tu varētu palaist vienu reklāmu ārā. Man ir viens vārds šajā sakarā – intuitīvi. Tu darbojies intuitīvi. Ja? Aha, jā. Tad tā programma ir uztaisīta tāda, ka tu intuitīvi vari saprast, ko no tevis prasa un rīkoties. Daudz neizraisa stresu. Tātad vissākās ar to, ka tu dzirdēji, ka Madara te runāja par Adespresso, ja? Nē, es dzirdēju par Facebook, bet kā Facebook, tas ir Adespresso, viņš rakstās, ja? Adespresso. Adespresso. Es pierakstījies. Es noķipošu arī to. Paskatros, jūs meitenes runājat savā starpā droši. Man ir... Ignorēju Helmu. Helmu cēlīs vīnogas. Jā. Tas tāds mīnusiņš, kas man nesimpatizē, ja? Ir, piemēram, tās dzīves, ja? Mums ir viņas ir fotografētas un bildēm, un tā kvalitāte ir ļoti liela nozīme tām krāsām, krāsu salikumam, kurš kamoliņš ietveic, kuru kamoliņu, lai tas viss izskatās organiski un iespaidīgi un tā tālāk, ja? Un, ja, piemēram, es palaižu tos produktus, kaut vai tie ir mani prioritīvi 5 produkti, viņš pats viņus tamet kaut kādā rotācijas kārtībā, kā viņi, nu, tātad te karuseli ies. Man nevienmēr apmierina, ka viņam melnā nākamā krāsa būs lillā, ja, jo es gribu, lai būtu zelta, nu, es kā piemērs, ar zeltenā un tādā lillā, ja, jo man liekas, ka tas acīm būtu tīkamāk, ja, bet viņš pats to izdara, un es to izmainīt nevaru. Kas tas ir viņš? Shopify vai? Kits. Kits, Nu, tad tas ir iekš Shopify. Nu, redz to Facebookā atkal. Tur jau tā burvība, ka Facebookā tu vari, teiksim, pats nodalīt, jā. To visu uztaisīt tik ļoti personīgu, tik ļoti personalizētu, kad, nu, tur tālāk vairs nav, kur es domāju. Bet, nu, jā, tas ir ļoti foršs sākums, man ir tiešām ļoti liels prieks, kad viss ir jāizgāja dēļ tā laiva Facebook. Jā. Helmu tam paldies. Es atstājus visu laikā tādu bubuli. Ok, nu vienu dienu es to noteikti sākšu darīt, nu vienu dienu noteikti sākšu darīt. Ja būtīgi, man pat tai Jānis from Italy lapai Facebookā nebija pieslēgts biznes menedžers apmušā, ja? Tad man jau to izdarīt, jo bija tāds liels solis uz priekšu. Bet jā, Madara pareizi saka, ka Facebookā, nu es esmu, protams, taisījis arī Facebook reklāmiņas, ja? Salikt tādā secībā tās bildes, kā tu gribi, tu vari, nu, ielaikt kopējo bildu, un tad tu pa vienai un tā, tas viss ir baigi suprīgi. Viens jautājums Madarai varbūt zinās. Tad, kad es ielieku bildes karuselī vai sarežģībā, pat ja viņas man ir ļoti kvalitatīvas, tad, kad viņas sāk rotēt, nu, Facebookā un kaut kur es skatos, kā viņas izskatās, viņas neskapēc paliek šausmīgi tāds pikseļājums un tāds tā kā miglājums. Kāpēc tas tā ir?
Ir divas lietas, bet man liekas, ka Facebooks tagad jau, ja es, protams, nemaldos, jau to ir izlabojis, viņi iepriekš šausmīgi sagrāva kvalitāti arī tiem pašiem video, ka paskatās, ka viņa augšu pielādēs vismazākajā kvalitātē, lai, teiksim, tas viss... Neaizņem daudz tagad, vietas. Viņš arī ātrāk ielādē, teiksim tā, ja tas ir daudz mazākā izmērā. Tieši par bildēm iekš... Ads ir tā, ka es esmu pamanījusi, tas pats arī video, kad ir tāda poga, ko var uzspiest, un būs tauriņu rādījis HD. Ja nemaldos, arī bija settingos, man piedāvāja, kad, kā tur bija? Ja tu vēlēs, teiksim, visus turpmākos video materiālus redzēt iekš HD, tad tu tur nospied tur. Bet tas ir iespējams, tas ir vienkārši Facebook uzstādījums, kā tāds, kāds ir cilvēkam, teiksim, izvēlēts. Jā, jāuzspieši pašai, ka es vēlos to kvalitāti saglabāt. Ok, jā, tā, tas baigi izmaina to situāciju, tu it kā saliec ļoti smuks kvalitātīs krāsēns bildes, un tad viņa aiziet, un tu pēkšņi ierauga, o, oh, vārds, tā nav mana reklāma, ne, viņa tā neizskatījās. Vēl zini, ko var izdarīt, piemēram, es reizēm, ko daru, es vienkārši samazinu, teiksim, to izmēru, lai viņš īsti nav tik mežonīgi liels. Jo sākotnē. Jā, es viņu mazliet pārtaisu un tieši, godīgi tieši, sakot, viņš īpaši, viņš pat neietekmēs, tu pat nepamanīsi tādu baigo atšķirību. Tas ir tas, kā es to daru, es vienkārši paņemu ordinālo bildu, jo ordinālās bildes arī parasti izmantoju ļoti augstā kvalitātā, un es vienkārši tieši pirms es lieku viņu pašā Facebookā, es pārmainu to izmēru, lai viņš nav tik īsti liels, bet tā kvalitāte joprojām saglabājas ļoti skaista un tāda krispa, ka viņa nav... Pikseļaina. Tas ir tāds vēl viens. Super. Tā, cilvēkiem, kas tikko pieslēgušies, labvakar, augsti godātās dāmas. Dāmas, čau, meitenes. Kāds temats un labvakar, kur Rimants un Dacīte? Rimants Amerikā, Dacīte Anglijā un šovakar, šovakar mums ir Madara no Lielbritānijas. Kur tagad ir Spānijā, tā virtuāla asistenta var atļauties dzīvot, no turienes var strādāt, un klientam visi kārtībā patiesībā vai nemadara? Klientam ir pilnīgi viss kārtībā, sociālajos tīklos arī man viss ir kārtībā, tā kā jau es teicu, kamēr man ir internets, dators un telefons, es varu atrasties jebkur, principā. Tā nav problēma. Jā, un tavs galvenais klients ir tev, Madara, Patreiz mans galvenais klients ir Harding Streetas dermatoloģijas klīnika, tā ir privātā ādas matu un nagu klīnika, kas ir ļoti prestiža, tā ir atrodas uz vienas no visvecākajām medicīnas ielām Londonā. Skādu gadus trīs aptuveni nostrādāju kā praktisks assistant manager, un tad es vienkārši pārņēmu to visu pozīciju, un es sapratu, ka es to visu varu darīt no mājām. Tādējādi iekonomējot laiku transportam un, teiksim, vairāk, izmantojot to laiku, teiksim, vairāk produktīvi, uztaisot to visu produktīvāku. Jā, un cilvēkiem, kas tikko pieslēgušies, un otra, tā saucamais gaismas spēks, mums ir Līga Lielpētere, un Līga mums ir no Lielbritānijas, viņa ir kompānijas Yarns from Italy, partnera vai īpašniece? Līdzīpašniece, jā. Mēs divas meitenes nebūsim jau, kas ir tik smalki. Divas meitenes sametās kopā, prātiem naudām. Ko darīsim? Pirmosim dzīvi. Ok. Turpin. Jā. Man palika pēkšņi interesanti. Hey. Tev palika interesanti? Jā. Lai tev bija garlaika. Nē. Man ir cita mazliet. Ap kā tev kompānija saucas? Jā, spraktalī. LTD, ja? Jā, man šodien, kompānijai juridiskais nosaukums ir Prosper Marketing and Design Solutions, jo mēs vēl ar citām lietām arī nodarbojamies, bet tas ir... Jā, atradu, ok, labi, paskatīsimies, super. Nu, beigšņi kļuvu mazlietiņi, es gribu mazlietiņi vienkārši paskatīties, es atvainojos. Man mazlietiņi, es kompānijas atradu, pagriezīšu. Kēl mēs te patās. Kompānijas. Man Līgai būs ideja.
Tā iedomājos, ko viņa var darīt, tāpēc, ka viņa ir dzijas. Man ir vēl jautājumi tev, Madarīgi, es pilnīgi nezinu. Es tev... Jūs turpiniet, jūs runājat droši, ir piedienas vienīgs vakar, mēs varam runāt par to. Jā, vēl par to feizu, Madarīgi, jā? Droši. Ir tā, ir tā. Tad, tas biznesa menedžers, jā, piņemsim, kad ir uzliek to budžetu. Es īsti nesaprotu, kā viņi sadala to naudu. Es piņemsim, ir paņemu 7 dienām, jā, to reklāmu paliek 45 pauni, jā. Kā viņš viņu sadala, tad viņš kaut kādā brīdī viņu pārstāja rādīt, vai viņš rāda viņu visu laiku? Kā tas notiekās? Pa lielam ir kā. Ir, teiksim, tu sākotnēji tev prasa, cik lielu budžetu tu vēlēsi. Piemēram, tu uzliec 45, un tad tev viņš arī piedāvās, teiksim, nu, cik ilgi tu vēlēsi, lai tev tā reklāma iet. Tad tu izvēlēsi tās 7 dienas. Kas notiek tad, tas ir tā, ka tu bido. Tu bido par to noteikto reklāmu. Facebookam ir tā, ka viņam ir ļoti daudz faktori, kas ietekmēs to cenu. Un kas ietekmēs līdz ar to, cik reizes tā reklāma tiks rādīta, cik cilvēkiem. Jo tev ir noteikts auditorijas lielums. Tev viņa varbūt, teiksim, viņš stūrītī parasti, kad tu saliec pilnīgi visu to, ko tu vēlēsi, viņš stūrītī būs parādījis, kad aptuveni 24 stundās, viņš tur, es nezinu, parādīs tavu reklāmu, sākot no 500 līdz 1200 cilvēkiem. Tad, kad viņš... Nu, es domāju, tieši no tāda aspekta, kad dienas garums 24 stundas sākās tur primā kaut kas, ja man klientiem un beidzās Amerikā. Klienti man ir visā pasaulē. Viņš rādīs visiem klientiem, jo viņš rādīs tikai tajā periodā, kas ir nu, tā kā normālais dienas laiks, es par to domāju. Tur ir principā atkarībā, pirmkārt, kurā tu GMT esi reģistrēta, mums skaitās 0-0, tad viņš iespēc tā saistībā un rādīs. Un es jau, kā jau minēju, tas ir tā, viņš rāda, teiksim, viņš to budžetu izmantos visu pilnībā, viņš viņu, teiksim, kā saka, es redzēju, ka viņš viņu tā kā optimizē vēl vairāk, līdz ar to viņš viņu rādīs, viņš to naudu izmantos tīri tikai tam, kad viņš redzēs, ja ir tie cilvēki, kam ir ko parādīt, tad viņš arī automātiski uzreiz laidīs to visu ārā. Ok. Jo te bija tā, kad, kāpēc es to prasu, tam kitam, tam Shopify rīkam, jā, viņš man atsūta, piņemsim, dienas vidū īziņu, viņš saka, plau, es esmu atradis 40 000 šobrīd pieejamos Facebook un Instagram lietotājus, kuri ir meklējuši atslēgvārds ir bijis Jārma, ja, tātad dzīve. Mm-hmm. Viņš saka, vai tu gribi tagad palaist, jo, notiecīgi, ir tas dienas posms, tad varbūt ir visvairāk cilvēki, kas, nu, meklē tajā brīdī to dzīvi, ja. Mm-hmm. Es saku, ok, labi, laižam. Tiešām bija divi pirkumi momentā, kas ienāca tieši no viņiem. Jā, pat tieši no viņiem. Jā. Tas bija pilnīgi kopā, jā, priekš manis tas bija kosmos. Un no kurienes viņa atnāca? Tad no viņiem... Viens no Facebook. Viens no Instagram, viens no Facebooka? Jā. Aha. Super, uzreiz nostrādāja, jā. Uzreiz nostrādāja. Jā, bet Facebookā tad, kad es atlasu pati to mērķu auditoriju, lai arī es pati esmu vadītāja, lai es ar apmēram var iedomāties pēc kādiem vārdiem, es pati meklētu dzīvi, vai, nu, kas jā. Būtu, kā mani varētu noraksturot, lai man varētu piedāvāt dzīvi Facebook, piemēram, ja? Man ir ļoti grūti. Man katreiz liekas, nē, tas noteikti, nē, tas nē. Tas ir, zini kā, tev ir vienkārši jāpavada mazliet vairāk laika paskatoties Facebook lapas insights. Tur tu atradīsi pa lielam principā visu informāciju, lai tu saprastu, kāda tipa mērķa auditorija tev ir. Jā. Jo pirmkārt... Jā, saki. Saki. Nu, saki, tu gribi. Tu zini, kur atvesti insights, jā? Augšā horizontālais meniju, zem tavas cover bildes, jā? Labs pārvaldā. Jā, Madara. Tas ir tā īsumā. Tāpēc, ka Madara jau pilots, jau viņa jau 4 gadus tur ņemās, viņai viss tā kā... Tas tur, un citreiz mēs varam insights, ok, kādi insights, kas, kur, kas. Tāpēc ir hēlu. jā, tur,
Insaitos ir tā, ka pa lielam tur tu atradīsi savu mērķa auditorijas raksturojumu. Tur būs gan parādīts vecums, kas pa lielam būs vairāk tie lielākie pircēji, gan arī valstis, no kurām, teiksim, nāk un cilvēki skatās to visu. Es saprotu, tev ir taču, jums ir taču mājaslapa, vai jums vēl mājaslapas nav? Jā, mājaslapa, internets teikals. Pikseles ir uzlaks? Facebook. Tas ir nākamais jautājums. Tā, pirms mēs ejam pa pikseli ļoti būtiski, ja, un lūdzu atbild vienā teikumā, lai kamēr es pazaudēšu savu to jautājumu, Gija no Dublins jautā, Līga, tu pārdod tās lielās resnās dzīves, ar kurām var adīt ar rokām? Ja jā, tad cik maksā? Jā, pagājušies arī man meitenes prasīja par tām lielajām distējām dzīvām. Nē, mēs viņus diemžēl nepārdodam vai par laimi, viņas aizņem mežonīgi daudz vietas. Un mums šobrīd nav fiziski iespējams izvietot viņus. Un viņu piedāvājums arī Itālijā, kur mēs varētu viņus iepirkt, ir ļoti maz. Nu, tad attiecīgi mēs vēl neesam tādi ražotāji, kas piedāvātu gan krāsas, gan to daudzumu, tik atbilstoši lielkumus būtu jēgas viņu investa šeit. Ja? Bet viņš ir, viņš transportējot, ir viens no neizdevīgākajām tām dzīvām, jo viņi ir viegli, bet viņi ir apjomīgi, un tevi tā kā čārģo par to apjomu, ja? Bet tevi ir jātirgo tā kā par no, kilogramiem. Vau, wow, kas tev pa biznesu, ka tu vari izvēlties kādu produktu, ka klients prasa produktu, un tu pasaki, nu, man ir labāki produkti, kurus pārdot. Cepuri nost, wow! Tas nozīmē, ka niša ir tik aktīva, jā. Meitene, kas pašā sākumā prasīja līgu, vai jautāja man, vai es ādu ar rokām tikai vai arī uz mašīnas, es ādu uz mašīnas, jā. Un visu mašīnas galvenokārt. Un tās dzīves patiesībā, kāpēc es viņus vispār sāku piedāvāt, tāpēc, ka tās ir vairāk, piemērotas mašīna adīšanai nekā rokām adīšanai. Jā. Ja? Un tā mana specializācija ir tieši mašīna adīšana. Un tāpēc arī tās dzīves, ko es pārzinu, ko es patas adīšu, es zinu, kas es varu piedāvāt. Ja? Tā resnā dzīves ar viņu neesmu strādājusi, un man būtu arī vispirms tad ar viņu, kā saka, jāiet uz tās personas, jā. Lai es varu dzirdot. Ok, tā, tas pēc tam es izliku jautājumu, kas bija liels garš. Es apsolīju, ka tas būs īsi atbildi. Paldies. Es klausos, Līga, es atceros, ka tu stāstīji par savu dzīves biznesu. Wow! Aktīvs tirgus, brīnišķīgs produkts, perfekts, sniedz labumu. Un cilvēki ir addicted. Jā. Tā ir tā lieta, kas baigi ievelt. Es domāju, dēļ tā, ka ir gan krāsa, gan struktūra. Jā, nu, cilvēkiem uzrīt krāsa. Es zinu ļoti daudz meitenes adītājas, kas dzīves pirkšanas pēc. Nē, tikai tāpat, lai būtu, lai pieskartos. Jā, vienkārši, lai paskatītos pačam dīt papriecāt acis. Par krāsu un visu. Wow. Jā. Ok, tā. Tad teica, ka tā dzīve ir dārga, tāpēc viņa ir dārga. Ka viņu paskaidroja. Aha, skaidrs, paldies tā. Atgriežamies pie jautājuma par pikseli. Un pēc tam es vēlāk uzdošu Edmunda jautājumu Madarai. Jā. Es dzirdēju, ka teikt par to pikseli. Pikseli tas sekotājs, ja, kas man briesmīgi pašai krīt uz nerviem. Man tā sajūta. Jā. Vai ne? Ja? Jā. Man atliek ievadīt barojošai mātei piemērots krūšturis, un tad viņš ir visur. Ja? Viņš man sekot. Bet, jā, nu kaut kādā mērā, protams, kad to izmantot, mums būtu ļoti noderīgi, jo adītājām ir tāda tendence, nu, kā viņas mīla ar acīm, viņas paskatās tās dzīves, jā, ar acīm, oh, jā, šito es gribētu, un iziet ārā no tās mājaslapas, viņu aizmirst. Es atvainojos, būs jāparunāt, tad ar Madariņu es aiziešu pie Super, jā, mēs pateiksim, ka, jā, Līgai bērns bez šaubām, un visi normāli, visi ir lieliski lielākajā kārtībā. Tad iespēja, Edmunds būs piekukuļojis kādu, lai tiktu pie sava jautājuma. Čau, Edmund, un pirms mēs ejam pie jautājuma, man prasa daudz cilvēki, kad būs Edmunds atpakaļ. Tā kā nāksies Edmund mūsu līdz Ziemassvētkiem ar tevi parunāties. Ok,
Izlasīs jautājumu, Madara. Kā Madarai liekas, cik liela ir atdeve tērējot naudu caur Facebook ads, vai strādājot pašam vai algojot kādu, kurš ieguldītu laiku audzējot trafiku un klientus balstoties uz Instagram, Pinterest un blogošanu? Pirmkārt, es domāju, tas viss ļoti atšķiras no tā, kāds cilvēks tiek noalgots. Tāpēc, kad nevienmēr visi tie, teiksim, cilvēki, kas saka, ka viņi ir eksperti un viņi tev palīdzēs, viņi var palīdzēt par to budžetu, kas tev ir. Tāpēc reizēm arī sanāk labāk varbūt investēt tiešām to budžetu, lai tu pats audzētu, teiksim, visu to iekš Facebook. Jo, nu kā, ir tā, ka ja katrā biznesā tev būs jāiegulda. Tātad, teiksim, ja tu atradīsi labu, teiksim, cilvēku, kas darīs to visu tavā labā, tev viņam būs jāmaksā. Un tev tai visā būs tāpat jāliek iekšā. Tas ir, kas ir jāsaprot cilvēkiem, kad, nu, tikai tādēļ vien, kad tu maksāsi cilvēkam, lai viņš audzē trafiku un visu pārējo, tāpat ir nepieciešamas finanses. Jo kurš no teica, ka abas dara kopā? Tas ir tā, nu, ka viņš uzdeva tieši sāstībā par to. Bet, man nav tā, ka man liekas no manu paziņu, tad, kad tev nav budžets, tu strādā pa to otro galu, tu staigā pa blogiem, tu cīnies, tu meklē, tu bļauj, piesaisti uzmanīgi. Piesaisti vienu, divu cilvēku uzmanību, labi, 10. Beigās tu dabūni kaut kāds 20 apmeklētājs sev mājaslapā. Un uzņēmumam tomēr vajag, tomēr viņam ir nepieciešama apgrozījums, ir nepieciešams uzreiz. Nauda ir nauda, un Edmunds kā sales profesionāls, viņš saprot, kas ir nauda. Un mani paziņas tikko sasniedz kaut noteiktu līmeni, viņi nomierinās pa blogiem, pa visu. Viņi skatās, cik var naudu izterēt, iekonomējot savu laiku un pat tiešo rūpējas, lai gādātu klientus, kuri tieši pārvēršās naudā. Redzi, tā lieta strādā kopā, tā ir tā kā attiecības, kā laulība, saproti, kā vīrs un sieva, tas Facebook ads, jo Facebook ads ir pa lielam tas, kurš tev arī ienesīs to naudu iekšā. Jā. Organiski, es jau minēju, ka organiski Facebooks ir nogriezis visu, ko vien var, un lai uzbūvētu tiešām organisko SEO, kas tev strādās, tev tas aizņems ļoti diezgan pailgu laiku. Tu, nu, tik vienkārši neieguldot nekādas finanses, vai atkal tur pretī, ja tu arī ieguldīsi finanses, tev tāpat ir jābūt labam materiālam, lai tu rankotos kaut kur Google, lai tev tiešām tas trafiks sāktu augt. Tā kā tur ir jāiesaist abi, bet uz šo jautājumu man liekas, ka nu, labāk liekas tiešām ieguldītās finanses iekš Facebook ads, jo man tas šķiet izdevīgāk, ka tīpaši, ja cilvēks noziedo mazliet laika, lai saprastu to Facebook ads un iztērē to budžetu tā vietā, lai maksātu kādam citam, kurš to, teiksim, darīs viņa vietā, bet viņš vienkārši iegulda visu Facebook ads, viņa rezultāti būs daudz labāki. Jā. Jā, mēs redzam, piemēram, līgas gadījumā, vai ne? Maz atbalsts, man tagad aizgāja. Tas tā, mēs redzam, līgas gadījumā, viņai ir, rekur, līgai, super, super, super līga atpakaļ. Līga? Aha, līga atpakaļ. Kā tu? Līga, kā tu? Man būs tu pie fizijas speciāli gāji. Rekur ir. Čau. Miegs nenāk. Sjauns dalībnieks. Zem eglītes maz zaķītes. Ļoti aizdomīgi izturās pret to, ko es te daru. Līga, var tev jautājumu, ir kā viņš bija domāts Madarai, kā tev kā marketinga speciālistam un tieši savā biznesā, tur, kur tu izmanto, tur, kur tu pērc savam biznesam reklāmas, kā tu uz to atbildētu? Vēlreiz pasak man jautājumu. Kā tev uz šo liekas, ja tev to uzdot, cik liela atdeve tērējot naudas ar Facebook ads ir attiecībā pret to, kā strādājot pašam un algojot kādu, kurš ieguldīt laiku, audzējot trafiku un klientus? Tātad jautājums ir sekojošs, vai nu pirkt patiešo reklāmas, vai arī algot cilvēku? Jā. Kas to darītu? Vai arī pašam darīt? Tavā gadījumā? Jā.
nu, manā gadījumā, nu, kad mēs, es piekrītu visiem trījiem variantiem, vienkārši tās ir stadijas un attiecīgi atkarīgs no uzņēmuma lieluma un no tā produkta un no kapacitātes, jā, noslogotības, kā tas ir iespējams, bet es piekrītu pilnīgi visiem trījiem. Šajā stadijā, kad mēs esam praktiski, veikals mums tikai no augusta, es ļoti labprāt arī pati iedziļinos tajos jautājumos, lai es pēc tam saprastu to darbiņu, ja mēs dosim tā, pieņemsim kā Madarei, ja, lūdzu izdari mums to un to, jā. Ja, tādā lūdzu pilnu stodzīt un lai mums tikai ripo rubuļi, jā. Ja, vai nu es to laiku, ko es veltītu tiešajā kontaktā ar klientiem, es rakājos internetā, kas būtu nepareizi darīt ilgstoši, ja, jo mēs galvenais pārdot un komunicēt ar klientiem tie, kas jau ir mums klāt. Jo tas Facebooks, tas tomēr vairāk ir virtuāls, un tajā brīdī, kamēr tā Facebook reklāma iet tev gluži jau tur nav, kā saka, jāsēž blakus un karodziņu jāvicinās, ne? Bet svarīgs tas darbs, ka tas klients sāk tev rakstīt, esošais vai jaunais. Un trešais moments... Es atvienu, tātad tu pateiktu, galvenais ir pat nevis reklāmas likt iekšā to, ko saka. Nevis tērjot naudu vienkārši uz reklāmām, bet darbs sāks tieši strādājot ar klientu. Jā. Ja? Nevis blogojot. Tu tas lielākais darbs ir. Jā. Es domāju, Edmunds kā profesionāls pārdevējs, viņš to saprot. Jā, bet ļoti laba piezīme. Stadijas un laiks aiziet tieši strādājot ar šo klientu. Jā. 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 Jo, piņemsim, ja mēs strādāt ar Madara komandā un Madara darīt to Facebook darbu vai kitu vai AdExpress un visu tos pikseļus un mikseļus un tā tālāk, ja? Jā. Iespējams, man būtu jāņem vēl viens cilvēks, kas strādātu vēl, ja varēja ienākt ko šiem klientiem, ja? Jo tas apjūta būtu tāds. Tāpēc, nu, mēs to darām tā step by step, kā uzmanīgas sievietes, ja mēs, nu, kā saka, izzinām to pasauli un saprotam, kas ir kas. Man liekas, ka tas arī tādiem maziem uzņēmumiem, tas ir pareizi, jo tas budžets jau viņš jau jāplāno, ja, cik viņš ir samērīgs. Ja es arī tā uztos. Tāpat Facebook reklāmi maksā naudu, cik man iedot tam Facebookam, cik man nāks atpakaļ procentuāli, lai tas ir samērīgs. Tā kā... Es domāju, jā, vairākās stadijās ir iespējami vairāk variantu. Man būs vēl reizāk. Bez šaubām, Līga vispār, viskārtībā. Līga, kamēr mēs ejam, kā tev mājaslaps adrese? Jans from Italy. .com, bez šaubām. Ok, nav problēma, Līga vispār paņem, cik tev ilgu laiku vajag. Ja Edmunda jautājums patiesībā ļoti dziļš tādā ziņā, vai ne? Jā, viņš ir, viņam ir vairākas atbildes, saprotas, ir atkarībā, teiksim, viss atkarās no tā, kāda ir tā situācija. Pirmkārt, cik lielas ir finanses un pats budžets kā tāds. Un es domāju arī, jā. Nu, es nezinu, man līgas atbilde likās ļoti, ļoti laba, jo tas, nu, tur tiešām ir vairākas lietas, kas ietekmē līdz ar to izvēli. Un viss pēc stadijām, patiesībā viss pēc stadijām. Rekord, paskaties. Nauda ir, bet kā lai izdomā nākotnes? Krista. Zin kā, tiem cilvēkiem, kam ir tā nauda, viņi arī izdomās un atradīs. Es tā uzskatu, ja nē. Ir nav problēma, kur tu naudu likt, jā. Ir tā, kad ir tāds cilvēks vārdā Kevin Green, un viņam ir grāmata. Viņš ir ļoti diezgan interesants cilvēks. Viņš ir uzņēmējs, viņš kādreiz strādāja govju ezeļu fermā, viņam tas stāsts ir diezgan amizants, viņš strādāja tur līdz brīdim, kad burtiski govs viņam uzkakāja, un viņš visu to interesanti aprakstīja, un viņš teica, viņš saka, tad, kad tas viss man plūda lejā pa kaklu, tad es tā nodomāju pie sejas, vai es tik tiešām vēlos turpināt, piedod. Piedod, vai es tik tiešām vēlos turpināt darīt to, ko es patreiz daru. Un tas viņa pamudināja aiziet iekšā biznesā. Viņš sāka pirkt propertīs. Patreiz viņš ir vislielākais privātais landlords. Un viņam, man liekas, pa lielākā daļa māju Birmingamā pieder. Viņam tas, saproti, viņam
es nezinu, tas ir ļoti interesants cilvēks. Piedod, es nezinu. Nē, es vispār Madarē. Mēs iebraucām tieši kūti un zemastas. Viss kārtība, absolūti. Bet jā, principā tam cilvēkam Kevin Green ir grāmata. Jā. Un tās grāmatas beigās viņš ir pat iedevis 100 biznesa idejas. Viņš ir aprakstījis. Tā kā, jā, Kristupam tiešām tik ļoti interesē, un viņam ir tās finanses, kā bļaustās, kaut gan parasti tā cilvēki nebļaustās. Jūs tā arī pateici, jā. Ieguldi mainīgi. Bet jā, nu tā, tur ir tā skarbā patiesība. Ja cilvēkiem ir finanses, viņi nenāks un nebļaustīsies, o, es nezinu, kur ieguldīt. Nu, atradīsi. Žipčiks Kristupam šovakar, labs garstāvoklis. Viņš nav pirmo reizi, viņam šodien izskatās labs garstāvoks. Viņš ir uzmanīgi ietroļo no aizmugurs. No tad viņš man skaties, Kristi. Sakāļojies, ja? Nu, labi. Nu, jā. Viņš tāda ievingrina pirkstiņus, ievingrinām čatu. Ļoti bieži gadās tā, ka laibi čats aiziet pavisam pa kaut ko citu, nekā mēs šeit runājam. Kā tev pagāja nedēļa vispār? Traki. Man bija ļoti daudz, kas jāizdara, mums bija ļoti daudz, kas jāpaspēja izdarīt, pirms mēs lidojam projām, un tas viss likās tik ļoti saspringts, tieši sākoties pirmdiena, un tad otrdiena mums bija tās biznesa vakariņas, kur mēs bijām projām Londonā, jā. Un mēs atbraucām tikai 3:00 no rīta mājās, un es sapratu, ka es esmu tik ļoti nogurusi. Man jau bija 7:00 jābūt augšā, man bija sarunā ar klientu, man bija daudz visādu citu lietu, kas bija jādara un jābūt, un es esmu pārgrusi. Es tiešām esmu pārgrusi, bet visumā nedēļa pagāja ļoti labi. Es nobrīnījos, kad lidojums uz Bilbao mums aizņēma stundu. Jā. Stundas 30 vietā mēs lidojām vienu stundu, kas bija likās... Uz Spāniju, viena stunda. Jā, mēs esam paši augšā, mēs esam ziemeļos Bilbao. Mm-hmm. Patreiz gan es neteikšu, ka lieliski laikapstākļi šodien tāds diezgan, nu, viņš tā līst, un tad nelīst. Bet tas nav galvenais. Galvenais ir tas, ka ir ļoti smuka arhitektūra apkārt, un aina. Un super. Kristaps un Dilīgs galā. Liga? Maza atbalsts, ko no konferences aizgāja. Marta, tev nav ieslēgt? Papildus logi. Nē, man nav nekā. Es paskatīsimies viens, divi, viens. Nē. Tā Liga. Liga, tev nav papildus logies? Liga? Liga? No. Tev ir papildus logs ieslēgts kaut kur. Pilns? Pilns logiem? Jā. Aizvies lūdzu papildus lūdzu. Mazliet tas viens no viņiem. Traucē dzīvot, jā? Viens. Jā. Jā. Nā. Nā. Ir labāk? Ok. Helmuts maz runās, ar laiku pazudīs. Izgadījies. Līga? Par ko jūs runājāt? Tulītās. Ar visu. Tas nekas. Tur būs iespējams. Helmuts. Helmuts. O. Labs jautājums. Ir cilvēks troļo uzreiz. Cilvēks troļo uzreiz. Pārgā? Nā. Līga, es te pamēģināšu vēlreiz trējām pievēst. Un pievienošu vēlreiz, ja drīkst. Pazada, bet yes. Atbalsts. Jā. Viens. Nē. Līga. Tā, es izslēdzu ārā mikrofonu tev. Līga, var lūdzu palūkt tev uztaisīt restartu un pievienoties vēlreiz klāt. Lūdzu. Kaut ko savādāk tulītās. Austiņas? Super, jā. Jā? Paldies. Viņa apķērīga. Paskaties, ko saka. Nauda ir viskārtībā. Banka atsūtīja vēstuli, ka var dabūt 22 tūkstoši. Protams, man banka katru mēnesi sūta plasmasas kredīti, kā tas sakot, you can apply. Tu liels paskatīsimies.
jūtos populārs par mani. Starp citu, trolis ne trolis. Trolis ne trolis. Līga, tu mūs dzirdi? Jā. Super. Atbalsts pazudu visu. Līga, tev ir pieredze bijusi ar cilvēkiem ar ļoti lielu naudu, vai ne? Jā. Ok, it kā joks te joks, pa jokam var pateikt, nauda man ir, gribu iesākt biznesu, un tomēr, ja nu kāds cilvēks pēkšņi iedomājās ņemt un paņemt, viņš saka, paņemšu 20 tūkstošus un varēšu uztaisīt savu steakhouse. Tu esi redzējis lielu naudu, kā tev liekas biznesā? Ko var izdarīt biznesā ar 20 tūkstošiem, vai tā ir liela nauda, kurā gadījumā tā ir, kurā nav? Jūsu domas? Nav. Nav? Ar 22 tūkstošiem es uzskatu pirmkārt restorānu. Restorānu ar 122. Jā, es kādreiz, es vienu brīdi arī palīdzēju vērt vaļā restorānu, mēs iztērējām 250 tūkstošus, un tas restorāns... Jā, es esmu palīdzējusi vērt vaļā vienu restorānu Londonā. Mēs iztērējām vairāk nekā 250 tūkstošus. Un bija pat tad tā, kad vēl nelīdz galam visam pietika tās naudas. Tā kā 22K, tur es tiešām nezinu, ko viņš pa 22K var atvērt, bet nu katrā gadījumā tas nebūs restorāns, netuvu tam. Kā tu domā, Līga? Varbūt, bet atkal redzi, tur, piemēram, tie viši strumi jau vien, viņi maksā tik dārgi, kad, iespējams, viņš sapirks tos strumus pāris, bet viņam nebūs telpu. Un tad varbūt to kebabnīcu viņš varēs no mājām vērt vaļā. Bet, jā. Restorāns, tīpaši steakhouse, steakhouse esmu strādājis pirmkārt kvalitāte gaļa. Ja tu gribi kvalitatīvu gaļu, tad tu atkal runā par vienkārši tūkstošiem mēnesī. Nav obligāti jāiet tik dziļi kā, piemēram, Wagyu. Tieši, Austrālijas kaut vai tas pats, bet tās pašas primitīvākās Angus beef, kas ir ļoti kvalitatīvs steiks, viņi izmaksās ļoti dārgi. Tiešām tie prime cuts, viņi maksā ļoti, ļoti dārgi. Kaisat fish and chips teiktu vai varētu? Iespējams, bet tāpat vajag visas lietas, kā piemēram, tie paši arī fēnieks mazliet viņa aprāvās. Iestrēga. Jā, Madara. Madara, tev ir internet kaut kas notikas. Jā. Varēs atvienties pie vienoties, jā? Droši. Jā. Jā. Riku saka, neesmu tik dumš. Kristap, visforši. Vienkārši ir jautājums. Nē, jau runas, vai tu vai dumš vai nē. Tas, bet vispār nav jau, vienīgais biznes jau nav tikai restorāni. Ir jau ļoti daudz citu tipu veidu biznesu un idejas. Bet man galvenais ieteikums vienmēr vienalga ir, lai tev patiktu tas, ko tu dari. Lai tā prece, lai tas pakalpojums, lai tas servis, tas, ko tu dari, lai viņš tev ir patīkams, lai tev patīk to darīt. Saproti? Jā. Jo ar laiku, piņemsim, kaut vai tas restorāns, piņemsim, ja? Man padodās taisīt ēst, bet man to nepatīk darīt. Un, ja man būtu jāstrādā restorānā, nugles sutečne, un man tas nepatīk, es to nedarīju. Vienkārši iegriezos pēc padoma. Ok, ko jūs ieteiktu? Bet ko visā jūs... visumā ar 22 tūkstošiem noteikti var uzsākt biznesu. Noteikti, jā. Vienkārši tikai ne restorānu, vienkārši citu. Kur sākt, ja kaut ko cilvēks grib? Es gan neieteiktu sākt ar kredītu. Jūs? Tas, laikam, pats vieglākais ir. Kā jūs iesākat, Līga? Jūs divas draudzenes sanācāt kopā? Jā, paņēmām rūtiņu klade, sarakstījām, ko mēs gribam tuvākajā nākotnē redzēt, kāds ir mūsu tas mērķis, un kas mums priekš tā ir jāizdara. Es jau varu atcējies vienogas štopēju. Droši. No, paldies, es jūtos vainīgs. Var jau vadīties pēc visiem, kas saka, biznesa stratēģijas punktiem un izveidot biznesa plānu un naudas plūsmu un aprēķināt uz 10 gadiem uz priekšu, ja, kā tev tur tā naudiņa griezīsies un apgrozāmos līdzekļus un viss. Bet... Tā jau nav realitāte. Tā nav realitāte, jā. Pat visu to, kas es to esmu mācījis, es to nedarīju.
Jā. Kad vienkārši es aizņems atkal tik daudz laika, tev varbūt jau nosatīsies apetīt kaut ko darīt. Ne? Bet visā visumā tas ir labi to darīt. Es nesaku, ka to nevajag darīt. Tas ir un ar ko, ar ko ieteiktu iesākt? Ar ko ieteiktu iesākt? Meitenes, vispār kā jums lietas? Man viens gudrs profesors vienreiz teica tā, tu vispirms uzrakst to ciparu, cik tu gribi pelnīt. Tu vispirms uzrakst, cik tu gribi to savu algu. Ja? Un tad, kad tu uzrakst to algu, piņemsim, tu gribētu tirgot, izlaist savu žurnālu. Ja? Tur rakstīt tā kā blogu veidā, bet tu gribētu viņu izdot un tā tālāk. Un tu gribi pelnīt, piņemsim, 5000 mēnesī. Jā. Tu gribi žurnālu izdot par tēmu, tevi tur pieminēja ar Kališņikoviem, ja? Kaut gan es domāju, Kališņikovs, jā. Kališņikovs, varētu būt lielā auditorija. Nu, kaut kāda smalka auditorija, uz ko nebūtu tas pircēja loks tik liels, ja? Un tev automātiski atkrīt. Jā. Nu, tā ideja pat par sevi, jo tu 5000 nenopelnīsi ne pirmajā, ne otrajā mēnesī. Ja to žurnālu varēs izdot, varbūt piņemsim 100 eksemplāros tikai, ja? Jo tie reālie pircēji ir tik maz tā auditorija. Jā. Un tad izejot no tā, cik tu esi, nu, jā, cik tu gribi pelnīt, protams, kad tev ir jāpareiķina pirmie mēneši, pirmie gadi, kad, nu, tāpat būs jāatmaksā investīcijas un tā tālāk. Tu arī nevarēs tik daudz, kas saka, pelnīt un izņemt ne dividendēs, ne no peļņas. Jā. Un tad tu audzēji tam visam apkārt, ja? Tad tu rēķini, cik tev maksās iepirkt produktu, cik tev maksās viņus atvest, cik tev maksās viņus uzturēt, cik tev maksās tas pats Facebook, cik tev maksās online lapa, cik tev maksās cilvēks, kas varbūt vēl strādās papildus, jā. Cik tev maksās nodokļi, cik tev maksās grāmatvedība, tās pozīcijas ir simtiem, vienkārši simtiem. Jā. Un tad, kad to visu esi sarakstījis, tad tev ir jāsaprot, cik tev ir jāpārdod. Un vai tas ir reāli? Vai tu savu produktu varēsi pārdot tik daudz, lai nosaktu visas šīs izmaksas? Kalašnikos visu dzird. no fūkstanēm. Ir super doma. Kur ir Lauris pameta doma. Pietiekam, lai startētu un nostītu gaisu. Esot biznesā, iespējas parādīsies. Starp citu, otrais teikums. Ļoti labs teikums. Vai ne? Tāpēc, ka jā. Mēs pat neapzināmies kāds. Es šodien pat vienu minēju, ka es pazīstu vienu Manchesteras ļoti veiksmīgu uzņēmēju, no kura Manchesteru ar Airnesi stārā. Un viņš nenāk no finansu daļas. Tāds foršais. Viņš aizgāja kā raķeta augšā. Viņa pazaudēja, viņš un viņa draugs celtnieks uztaisīja biznesu IT jomā. Viņš ir DJs, celtnieks, iegāja IT jomā. Pirmajā mēnesī pazaudēja 50 000. Wow! celtnieka naudu. Viņš hustler, Ielas puika tāds šarmants, draudzīgs, raksturs, likable. Un celtnieks 50 000 pirmajā mēnesī. Hops! Un lielākā daļa kur? Mājas lapā. Pasmuko. Oh. Oivār! Uztrāp uz labas firmas un tev paņems tev 50 000 tā kā mierīgi. Pēc tam viņa vēl kaut kur ielika. Un nebija pagājuši 2 mēneši, ka viņa draugs celtnieks pateica, viss, es par savu naudu aizmirstu, Es eju ārā no kompānijas. Viņš vienkārši viņš novilka līniju. viņš vienkārši norakstīja. Viņš visus savus ietaupījumus bija pazaudējis. Aizgāja projām. At tas palika. Viņš nepadevās. Viņš sāka meklēt variantus. Viņš bija pašā apakšā. Mani ar viņu iepazīstināja, jo pajautāja, vai es viņam nevaru vienā jomā palīdzēt. Un es tā spēlēju, nu bez variantiem, Džeks. Skumš gadījums. Un pēc gada es viņu satiku vienā izstādē un uzgājas augšā. Atrada partnerības. Kā viņš tās partnerības dabūja, es nezinu. Viņu sāka vienkārši, cilvēki sāka iepazīstināt. Viņš atklāti teica, tāda situācija, reka man ir produkts uztaisīts. Mājaslapa viņam bija pabeigta.
Bet šobrīd viņš bija līdz galam izslaukts. Viss viņam nekas vairs nebija. Un tad, kad tev vairs nav naudas, tad uzņēmējs sāk domāt. Vai ne? Tad, kad tev ir paņemts kredīts 22 tūkstoši. Tev vajag nospiest uz ceļiem. Līga Madara. Var cikot, es pēc tam satiku, wow, vecais. Es varētu parādīt bildi. Nu, labi. Tāds anglis. Un šeit tas gadījums, esot biznesā, iespējas parādīsies. Tad, kad tevi nospiedīs uz ceļiem, tad, kad tevi 22 tūkstoši būs pazuduši, tad, kad tu sapratīsi, ka tu neesi nekas, ka tā biznesa ideja patiesībā nav nevis tik brīnišķīga, ka teviem klientiem, it kā viņi tavi klienti, bet viņiem naudas nav vai nav iespēja vai nav laika pie tevi pirkt, un viņi varbūt tavi klienti būs tikai pēc pusgada vai pēc gada, nevis tagad uzreiz tā, kā tu biji domājis. Tā, kad tu saprati, ka tu esi neesi naba, pasaules snaba, tevi sāks iepazīstināt, tevi mēģinās citu uzņēmēju citreiz glābt ar kontaktiem, un tad var viss kaut kas notikties. Tā ir tikai viena. Aleja. Kā jums tas drīzāk izklausās tā liktenīgi, ja tas tā kā saka, bija jau lemts, ja? Bet viņš noslēdza partneru ar vienu no lielākajām pasaules kompānijām trafiku, kuri pērk un pārdod trafiku. Super. Partnerību noslēdza. Iedomājieties, jūs kā mājaslapa, kas pelna e-komercijas mājaslapa, kurā pēkšņi noslēdz partnerību par 10%. Viņš ņem ideva 10%. Tā ir nenormāla kompānija. Kā viņš to dabūja? Es nezinu. Par citiem 10%. Man pazīstama arī 250 tūkstoši smaids. Viņš tikko attaisīja Amsterdamā savu datu centru. ASV hostinga kompānija. Nenormāla liela. Kā viņš to? Arī viņš ņem 10% ideva. Es viņu tikos, es saku, es nesaprotu, kā? Viņš teica, apriš kā viņam vairāk. Nu, Manchestera. Krasavčiks. Un viss. Hostings viņam atrisināts. Trafiks viņam nenormāli daudz ir. Nenormāli daudz ir. Un jā, tas ir runājot par SEO. SEO ir forši vienā līmenī. Bet, ja tu gribi pa nopietnām laist, tev vajag ļoti nopietnā apmeklējuma. Ļoti nopietnā. Bet tas tā, viņi sāk iepazīstināt cilvēku, tāpēc, ka saprat, ka Džeks viņš ir forši, ka viņš ir te bez kontaktiem. Un... Redz, laikam atslēgvārds ir, Džeks ir forši. Varbūt, jā. Arī. Ne, tā ir, jo ir man arī zināmi cilvēki, biznesmeņi, kas viņi var iet pilnīgi pretējā virzienā, viņiem vienkārši krīt. Viņiem vienkārši krīt un nāk tā situācijas vien pēc otras. Jā, viņš var jā. Pateikt, viss, man neko nevajag un vienkārši doties absolūti citā virzienā. Vienā un tā pados, citā, jā. Teiks, nē, ņēmi šito pusmiljonu, davai ņēmi. Vai ne? Jā, bet daudzi ar darbu sasniegti biznesi un nesen es lasīju arī Ievas intervijā bija Liepkalnu īpašnieks, ja? Liepkalnu maizīte, kas cep, ja? Dagnis uzvārdu, neatceros par citiem. Un viņš ir tikai ar savu darbu, pacietību un ieguldījumu to biznesu uzcēles un turpina vēl attīstīties un veidot tālāk. Un tas ir atkal cits piemērs, ja? Ka tas tieši tavs darbs, disciplīna, ko viņš arī uzsvēra, kad biznesmeņiem tas ir svarīgs disciplīna. Tāpēc viņš iesaka jauniešiem tomēr vienu gadu doties tajā armijā brīvprātīgo vai kādā tur skaitās, jā. Lai iemācītos to disciplīnu. Viņš tā arī teica, ja? Jā. Man darbā to liekas. Jā, turpini. Disciplīna ir svarīga. Nē, es pieļauju, ja, kad mūsdienu frīcīgā jaunatne var domāt savādāk, un arī es pieļauju, kad Instagramam pateicoties daudz lietas var notikt vienkārši tā, bez nekādas disciplīnas un bez nekā vispār, ja? Bet cik mēs varam paskaitīt, cik tādi cilvēki ir, vai ne? Un ko tas pārējais? Man liekas, tā lieta, cik viņi noturās.
Viena lieta ir viena veiksme. Disciplīna ir vajadzīga, lai noturētos. Zini, kas ir vajadzīgs? Mindset, angliski tas saucās. Ja tu paskaties uz visiem veiksmīgajiem cilvēkiem, visiem biznesmeņiem, visiem, es nezinu, guru, visiem tiem, kam ir, kam ripo iekšā, viņiem būs viens konkrēts mindset. Turpat, jā, tur ir daļa no disciplīnas, jo tev ir jāpieturas pie noteiktas rutīnas, bet pa lielam 80% būs mindset un 20% būs īstenībā tīri tas effort, ko viņi dara. Jo ir viena grāmata, ja nemaldos nosaukums, bija Tools of Titans. Jā, Tim Ferriss grāmata, jā. Jā, un tur ir sīki smalki aprakstīts arī par Bransonu, kāda ir viņa rutīna, piemēram, un pa lielam visiem viņi ir vienādi. Diezgan ir ļoti daudz tās iezīmes, kas visiem ir vienādas, tāpēc es uzskatu, ka ir mazliet no disciplīnas, bet pa lielam tas ir viss, kā tu sakārtos viekšējo pasauli, kā tavas domas ir sakārtotas, lai tu arī iet un darītu. Tas ir tāds, nu, mans viedoklis tam visam. Nu, es domāju, tas vienkārši tā kā modernais traktējums tam vārdam disciplīnu, jo pa lielam jau tas arī ir sevi noturēt ne tikai fiziskā, bet arī garīgā līmenī, lai tu katru dienu gribi mosties un kaut ko darīt. Ja? Tas ir kā tu sevi iedvesmo. Un tev jābūt ir tā balansam starp tavu garīgo to pasauli, smadzenītēm, kā tev sakārtot ar to fizisko, ko tu dari. Jo loģiski, kad trūli sekojot punktiem un norādēm bez iekšējās emocijas un draiva, tu izdegsi vienkārši ļoti ātri. Ja? Tāpēc tas mindsets ir vajadzīgs, tu katru dienu mosties ar kaut vai to pašu primitīvo. Es esmu vislabākais, man viss sanāks. Ja? Mans brālēns tā dara, viņš dzīvo Norvēģijā, viņam nav vispār nekādas izglītības. Bet viņš ir Norvēģijā atvēris akciju sabiedrību, viņam ir akciju sabiedrību? Jā, būvdarbu, šitie te visi, viņi būvē mājas un visu šitādas lietas, ja tad celtniecībā nodarbojas. Jā. Viņam nav izglītības vispār nekādas. Bet nav jau jābūt tā izglītībai. Jā, bet viņam ir mindsets. Viņam ir mindsets. Viņš pasaka, es būšu, es darīšu, es varu. Tad viņiem ir jābūt cilvēkiem, kuriem ir tā izglītība. Tad viņiem ir jābūt cilvēkiem. Tad liela ir mana izglītība. Paklausies. Madara? Madara, mēs runājam par akciju sabiedrību. Viens sākums uzsāk tagad. Es esmu redzējis veiksmes stāstus, kuri pie pirmajām grūtībām sabrūk un sadeg. Ir baumas, ka viena no latviešu tagad lielākajām kompānijām, es negribu cik tev kāda tev izglītība? Jā. Yeah. Es tev pateikšu, tev ir jauna joma, pilnīgi jauna joma, kas tikko sākusies, un tev ir 4 gadu profesionālā izglītība, kur tev reāli klients par tavu izglītību ir maksājis. Tevi apmācīs, plus tu Udemy, cik tu kursus esi izgājusi par šito laiku? Cik kursus tu esi izgājusi cauri? Zini, apmēram. Cik grāmatas tu esi izlasījis, tu zini? Daudz. Ar cik konsultantiem tu esi runājis, tu zini? Daudz. Tā ir tava izglītība. Neviena universitāte šobrīd ir universitātais social media bachelor's degree. Social media. Manam grāmatim dēls uz tādu aizgāja mācīties. Mēs viņu centām atrunāt, paskatot, ka tie profesori, viņi nesaprot, viņi paši nesaprot, kas pa social media, viņi runā pa lietām pēc grāmatām. Viņiem tur tās mācības, mēs pēc tam gājām cauri, paskatāmies, ko viņi mācās. Viņi nepieskarās vispār pat sociālajiem mēdījiem klāt. Viņi māca, mēs sociālas mēdījas, kuras pēc 4 gadiem pavisam cita ekosistēma būs. Kāda tev ir izglītība? Tāpēc es tev pasaku, tev ir 4 gadu profesionālā pilnīgi apmācīta, augsta klienta, pie tām klienta tev uztic savu biznesu, savu naudu, kur vēl labāka? Līga, vai ne? Ideāli. Ļoti specializēta un ļoti tieši mērķēta. Tas smieklis bijis par Andra komentāru, viņš tikko uzlēca. Nespīdzini mani, saka. Bet man nespīdzina šodien viens. Nē, redz, tur jau tā lieta, kad es piemēram zinu, kad tam visam, teiksim, es esmu strādājusi daudzam visādās jomās un pozīcijās, un man ir pavērušās diezgan daudz visādas duris un iespējas tikai tāpēc, kad es tās gribu pavērt.
Tāpēc, redzi, man arī tik ļoti patīk Lielbritānijai, jo es to redzu vietu kā ar iespējām. Viss ir izdarāms, viss ir iespējams, tev tikai jāiet, teiksim, tā un jāver tās durvis vaļā. Ja mēs savukārt runājam par Latviju, es aizbrauktu uz turieni, man pateiktu, to nav pietiekoša izglītība. Un tas nekas, kad es zinu visu un es, teiksim, varētu viņiem iedot to, ko tas cilvēks ar, teiksim, savu augstāko nevarētu. Man vienkārši tik pateiks, tā nav pietiekoša izglītība. Kurā vietā tev pateikt, ka tev nav pietiekoša izglītība? Tev, kurā vietā tev pateikt, piemēram? Tu jocīgi esi. Latvijā pateikt, es domāju. Vidējais statistiskais personāla vadītājs, jā, viņš skatīsies, vai tev ir tas bakalaura grāts. Bet ne jau, sociāli, ne jau sociālajos. Nu jā, bet tāpēc jā, es jau to saku, ka piemēram... Personāla vadītāja, kur tāpēc lielās jā. Kompānijās darbi, var būt pilnīgi nekāda sakaisa to pašu darbību. Līga, tu vadīji filiāli vai kas tev bija? Tu izveidoji, ko tu izveidoji Latvijā? Madara, zināji? Nē. Es tev saku šī tā tamborāda, tā, atvainoju, es tev tā nosauku, tamborāda ir viena. Es netamborēju. Es saku, vīrieši, neticiet sievietēm, ja viņas slēpjas, es tev tā mierīgi tamborēju, ādu te tā mierīgi. Āda, jā. Kas tev, Līga, bija? Un pastāstīju, kā tu atlasīji darbiniekus? Man tiešām interesē. Mēs neatlasījām darbiniekus, mēs paņēmām radiniekus. Ah, nē. Jā. Jā, tā bija vienkāršāk. Nē, ja godīgi, tad uzņēmumā strādāja trīs cilvēki. Mēs strādājām uz trijām Baltijas valstīm, jā. Un mēs bijām trīs cilvēki. Tas mums bija uzņēmumā? Tas bija pilnīgi un absolūti pietiekoši, tāpēc, ka tas ir luksus produkts un loģiski, ka tu jau viņus nepārdod tā kā gurķus, ja, no dārza. Tas... Līdz ar to tas klienta loks un līdz ar to arī sezonalitāte, jo tās jahtas, ja, tur bija. Jā. Tur nebija nepieciešams baigais darbinieku, kas ir skaits. Tā kā man nav īsti pieredzes, neesmu īsti viens tā darbā. Tu teici, pagad, kas tur bija? Tu teici, tu atvēri pick-up points vai ko tu izdarīji, izveidoji? Vai tas bija pirms tam? Jā, tas DPD. Es uztaisīju tādu projektu. Anglijā ir pick-up point, jā, pārsell shop. Jā? Jā, jā. Gan DPD, gan UPS, gan Hermes un visiem pārējiem. Un Latvijā bija jau tie paku skapji, man liekas, kaut kur. Bet DPD nepiedāvāja tādu pakalpojumu. Un tad viņiem tehniskais lielās nodrošināja to tehnisko sistēmu. Man vajadzēja fiziski vienkārši visā Latvijā atrast tos veikals un iestādes, kas būtu ar mieru sadarboties un šis paks apstrādāt. Nu, tā kā pieņemt un izdot jā, klientiem. Jā. Un tad pusgadu pastrādāju un sataisīju tās paku vodas un... Tagad gan, man liekas, ka viņas arī viņiem saucās par pick-up pointiem, par cik tas ir DPD liels tīkls visā Eiropā, tad viņiem vienoties nosaukums ir. Bet kas ir forši, kad es tagad tos paku bodas var izmantot, tad, kad es sūtu saviem klientiem pakas uz Latviju. Forši tāda sajūta, kad es to paku bodi pati esmu, kā saka, vienojusies, ka viņi tur būs. Nu, viņam zin Freko kancelējas veikali vai viršu benzīna tanki. Jā. Tur arī solārijas studijas, gan dziedu veikali, jā, tāpat kā Anglijā ir aptiekās, mazījos veikaliņos ir tie pick-up pointi, jā. Viņš tāpat tām arī tur. Un tas bija foršs laiks, man patika. Rekur, Madara jautā, kā tu grāmatu sauc, Tim Ferriss? Tools of Titans, ja nemaldos. Mm-hmm. Tools, jā. Nu kā T-O... Jā. OLS un jā. Of Titans. Titānu rīki, jā. Jā. Tims Ferriss ir ļoti, viņam ļoti... Viņam ir daudz labu grāmatu. Viņam ir ļoti daudz plaši kontakti arī, un šo grāmatu viņš izveidoja ļoti gudri un viltīgi. Viņam apnika, viņš negribēja likt daudz laika iekšā. Viņš kā, op, viņš tāds, krievs saka, hitra žopi, atvainojiet. Viņš kļuva populārs, tāpēc, ka viņš paņēma ļoti lielu filipīniešu spama komandu un nospamoja visu internetu.
Zināji, Madara? Nē, tos nezināju. Tas ir viņa pamats. Filipīniešus pameri. Viņš ir. Nē, tāpat nu beidz. No 4-hour work week. Viņam tāpēc viss jā. Tas arī ir. Viņš ir. Bet tās divas 4-hour body, man liekas, un 4-hour work week vai 4-hour work day, tās ir arī ļoti interesants grāmatas. Viņam ir labas. Viņam ir ļoti, ļoti, nu tiešām labas interesants grāmatas. Bet, jā, tas ir tāds. Tools of the Titans viņš vienkārši uzrakstīja vēstules, e-pastus sūtīja saviem paziņām, lai viņi atbildz jautājumiem. Kā veiksmīgi cilvēki par pamatiem, un tad viņš pieslēdza komandu, kas to visu apstrādā, izveidoja grāmatu, uzlika viņu vārdu. Nu, redzi, tur jau ir tā burvība, ka es arī iepriekš esmu teikusi man. Ja cilvēks var neko nedarīt vai ielikt ļoti minimālu, teiksim, effort, jā, un viņš piepildi, taisa jā. Naudu, saproti, viņš taisa naudu, tas ir lieliski. Tas cilvēks automātiski ir gandrīz vai kā mans guru, jo... Kāpēc man, teiksim, svīst un lauzīt galvu 8 vai 12 stundas, vai ne, lai iegūtu, tur es nezinu, teiksim, 200 mārciņas? Ja es tās 200 mārciņas varu nopelnīt, teiksim, stundā vai divās stundās, vai arī tās pašās 4 stundās? Tur ir tā, nu, manuprāt, tur ir tā burvība, un tādiem, no tādiem cilvēkiem tieši ir jāmācās. Kā tu teici, viņš ir hitra žopijs, bet, nu, viņš var, he can get away with it, saproti? Ja viņš var, visu tie viņš galā, var, jā. Un viņš būvē naudu, un viņš neiegulda tik daudz, teiksim, laika un enerģijas, kā vajadzētu, nu, piemēram, ja es gribētu kaut ko tādu uztaisīt ārpēc, man tas patērētu, pirmkārt, ļoti daudz laika un enerģijas, neskaitot līdzekļus un visu pārējā. Tas ir lieliski. Tur, man liekas, tas ir lieliski. Tur arī pēc tāda principa, ja nemaldos... Bills Gates, viņš vienu brīdī, kad viņam prasīja, kā jūs ņemat piemēram, paņemat cilvēkus strādāt Microsoft, un šeit mēs ņemam vienmēr visslinkākos, kāpēc? Tāpēc, ka slinki izdomās, kā visātrāk, visefektīvāk dabūt to darbu gatavu, kas publiskais. Ir jādara 8 stundas. Gates ir publiskais melis, tāpēc, ka viņš iesāka ar diviem juristiem. Viņa pirmie darbinieki bija divi juristi. Un mamma viņa mērijā tur bija pašā augšā. Ei, šitie visi publiskie meļi. Man patīk. Līgas biznes dzīves. Vai dienījies. Cik tu bieži brauc uz to Itāliju? Es tā brīžam iedomāju, nopietni. Es brīžam iedomāju. Jā. Līdzgadīs jātaisās, jā? Nē, es tāpat brauc šad un tad kaut kur. Vienreiz pa diviem mēnešiem tas cikls ir, jā. Vienreiz divos mēnešos. Pastāstīs, kā tu negribētu Madara, piemēram, tādu biznesu, ko tev vajadzētu braukt, skatīties preci. Jūsu draudzene aiziet uz restoranu. Pastāsti, kā jūs braucat uz Itāliju? Pastāstīsi, atļauj pasapņot. Man ļoti... Man patīk. Mēs uz Itāliju braucam tieši tāpat kā visi parastie cilvēki. Nopērkam biļetes maksimāli, paskatamies izdevīgākos datumus, jā. Labāko cenu. Sarunājam vienu vai otru vīru, kurš aizvedīs uz Stansted, kurš atvedīs no Stansted, sarunājam, kas skatīsies bērns, savāram dupas 3 dienām bērniem, saltējums, kaplis. Jā, vīri, paliek vīri, jā, viņi, ok. Jā. Un tad mēs lidojam, tad jau, ka mēs izkāpjam Itālijā, tad jau, protams, ir wow, super. Uz kur pilsētu jūs lidojat no sākuma? Uz dažādām. Tiešām katru reizi uz dažādām, tur ir tā burvība, ka mēs iekļaujam arī turisma objektus, parasti datīt ir ļoti šiverīgu šito jautājumu, viņa protams. Tava draudzene, jā? Jā. Pagat, tā jūs braucat turistu objektus paskatīties, vai jūs braucat dzīvi pirkt? Jūs man pastāstiet. Mēs darām visu, lai tas, kā saka, ir win-win. Apvieno. Zin kā, liederīgais ir patīkamo. Ar patīkamo, tieši tā. Jo, saproti, stundām ilgi pavadīt augstās noliktavās, kilometriem rindas ar dzījām staigāt, tu paliec ar katru stundu ar vien netīrāks un putekļaināks. Tas nogurdim, lai cik arī tas būtu aizraujoši. Un, protams, ka pēc tam gribās mazliet... Atpūsties, jā, un arī šopingā mazliet aizlaist. Tā mani vājība, jā, kuras neko nevar izdarīt. Tā, nē, tas ir baigi, koši izrauties no tā. Kā jūs darat? Ko jūs pēdējo reizi, kad braucāt? Kad tu pēdējo reizi brauci?
Nu, pavisam nesen, novembrī. Nu, skaidrs, tu gandrīz katru mēnesi braukā, tad vispusti. Tad novembrī, uz kur jums abas braucāt, uz kur pilsētu? Balonu. Mēs bijām ļoti daudzās pilsētās, mēs ņemam mašīnu un braukājam. No sākuma atvaino, no sākuma uz kurienu jūs aizbraucāt. Es gribu izbaudīt burtiskā. Es neteikšu. Tas tā kā komerces noslēpuma dēļ, bet, jā, okay. bet es iesaku Labi. Braukt Itālijā uz pilnīgi visām pilsētām, jo gan Romā, gan Milānā, gan Florencē, gan Venēcijā, visās šajās slavenajās pilsētās, tur ir visur, ko redzēt. Tas piedāvājums no mākslas un vēstures un arhitektūras ir milzīgs. Tur un ēšana, ak Dievs, ēšana. Tur jau viss ir tik garšīgs. Tā kā, un vīns, un galvenais vīns, Helmut, tu saproti. Jā, vai ne? Jaunais vīns viņiem, tā kā viņi no karafēm dod tādu vīnu, vai ne? Svaigu, vai kādu jūs vīnu pērtat, vai jūs no pudla? Kādu jūs Man vīnu? Man patīk mazliet tomēr tāds noturētāks, jā, tāda štendrā, tā Malbeks un Merlotiņš, jā, tāda bišķi jau stiprā. Mm. Bet, katrai situācijai savus vīnus, jā. Protams. Un cik jūs kompānijas apmeklējāt? Cik jūs dzīves izšķamdījāt, visur apskatījāt? Mēs, man liekas, bijām kādās 4-5, bet mēs parasti iekarstam, un tad mēs uzduramies vēl uz kaut kādiem kontaktiem, un tas, ko Madara teica, ja, vienkārši, nu, ļaujies situācijai, ja, tas, kā es arī domāju, kā, nu, daudziem pavarās tās iespējas, Jā. Tas, ka tu sevi nenobremzē. Okei, okay, mums bija ieplānot braukt uz 3.0, un viss, mēs beidzam darbu, viss, mēs braucam mājās kā godīgi darbinieki. Aha, jā. Un mēs domājam, Atdavai, jo mēs esam te, davai aizjiem tur, atdavai piezvanam tam, atdavai noskaidrojam. Aha. Jo mēs nezinām, kur mūs tas ceļš tālāk aizdīs un kā tas viss noticies un norisināsies un kam tu uzdursies. Jā. Un tas ir forši, jā. Tas ir forši. Tā ir varbūt atšķirība starp algotu darbinieku un tad, kad tu pats vārdi savu biznesu. Jā, ja jums būtu direktors vai īpašnieks, jūs tā nevarētu atļauties nemaz. Jums vai prasīt atļauju un otrā galē teiktu, ko? Ne, Kur vazāsieties apkārt, ne? Jā. Es tā padomāju, una mums ir Kanādā, una klausās, kā jūs tā pa Eiropu, abas divas uz Spāniju, tur čuku. Brauksim pie unas uz Kanādu. Nākošais, dots uz kartas. Kanādā ļoti labi klienti ir. Viņiem ir augsts, viņi ada, viņiem patīk dzīves. Tev klienti Kanādā arī ir, ja? Jā. Matar, kā tev ar klientiem ir? Kur tev ir? Vai tev galvenais ir Londonas? Godīgi sakot, pa visurēni. Ir tā, ka it kā jau patreiz vairāk ir tieši no Anglijas. Bet es neteiktu, ka lokācija tikai Londona, bet ir arī no Austrālijas. Tur ir tā, ka mēs, piemēram, tā kā mans partneris taisa tās mājaslapas, tad mēs tā kā sadarbojamies, jo ir tā, ka parasti tie cilvēki, kam vajag mājaslapu, viņam arī pēc kāda laika vajag social media. Līdz ar to ir tā, ka viņš iesaka mani, es iesaku, protams, viņu, kad es drīkstu, kad es varu. Super. Man liekas, šitā arī aizbrauks. Sākās viss tīri ar Austrāliju, un tagad jau ir tik tālu, ka, piemēram, viņš sadarbojas ar vienu kompāniju no Hongkongas, un viņam ir ļoti daudz arī Austrālijas klientu. Līdz ar to es sāku palēnām sadarboties ar Austrāliju, un tad es vienkārši gaidu, kas būs nākošais solis. Uz kurieni vēl man izmācās. Atšķirās komunikācija starp, piņemsim, Austrālijas klientiem un Anglijas. Kā tīra komunikācija? Kā Austrāļi liekas atvērtāk. Cik oficiāli ir? Austrāļi liekas daudz atvērtāk. Viņi nav tik ļoti formāli, kā, kā teiksim, Anglijā. Protams, ir tāpats jābūt kaut kādai... Vairāk nevis ētikai, bet tīri jāpaņem tas viss formāli tieši man kā konsultantam, kāpēc, tāpēc, ka es esmu tas, kurš var sevi palikt zem riska, jo bieži vien ir tā, ka klienti īpaši neizprot, ko nozīmē tas social media konsultants. Lai arī es,
man uz mana kontrakta ir tā, ka es pat klientam izskaidroju, man ir FAQ sadaļa uz kontrakta. Tur ir tiešām tā, jo es zinu, ka cilvēki, viņi nesaprot reizēm, viņi paprasa no manis to, ko es jau esmu skaidrojis, ka es nespēju piedāvāt. Tīri dzēļ tā, ka tā nav mana niša. Es nevaru, piemēram, ir cilvēki, kas nāk, viņi prasa, vai tu man vari rakstīt blogus? Es neesmu copywriters, es nevaru. Uzrakstīt jau es tev varu, bet es nezinu, kas no tā visas sanāks. Tā kā, jā, tas ir tāds vienīgais, bet Austrāļi, viņi ir super. Viņi tiešām ir super un gan pajokojās, gan tas viss liekas daudz vienkāršāk, daudz atvērtāk. Tas nav tik apspiesti, kā savā ziņā Anglijā reizēm ir. Bet, tas ir tāds. Tāds sociāls jautājums man, ko es droši varētu, jebkuram paprasīt Anglijā. Sveiciens no jums no New Yorkas. Jā, tas galvs nāk pamosties, jā. Jā. Kāda sajūta, vai tu jūti to, kā tev klienti uztver, kad viņi paprasa no kurienes tu esi, vai tev bieži prasa no kurienes tu esi? Godīgi sakot, man īpaši nejautā. Kamēr es nepasaku, kā mani sauc. Bet ja es pasaku, ka mani sauc Marta, tad man viņi nemaz neuzdod to jautājumu. Tad, kad es pasaku, kad es no Latvijas pēdējā laikā bieži gadās dzirdēts, oh my god, I've been to Riga. tas ir tā, yes. Tā pēdējā laikā. Piemēram, pēdējais klients, ar ko es runāju, tas bija īstenībā pagājušo nedēļu no ļoti lielas sporta uztura un apģērba un sporta gear kompānijas, un viņš teica, ka viņš esot bijis Rīgā un arī esot bijis Tallinā, un es tiešām biju izbrīnīta, jo nesaties tiešām tik daudz cilvēkus, kas ir bijuši Baltijas valstīs, bet es nezinu, man par laimi man nav sanācis to izjust, ka es, piemēram, pasaku, kas nāku no Latvijas, vai nav tur pārgriež seju, vai vēl kaut kādas grimases, vai kaut kas tā, ir tieši pretēji, cilvēki ir vairāk tā kā pretim nākoši un nezinu. Priekšnieks mans teica, ka man ir eksotisks vārds, viņš pieturēsies pie Madara. Anglis tā kā... Paši, ka tā pieredze, es ir... Es to nesaku tāpēc, ka man būtu negatīva pieredze, vienkārši man tas interesē, jo jebkurā gadījumā mēs jau neesam savās mājās, vai ne? Un tāpat tā... Madarai valoda droši vien, kad ir brīnišķīgi, man ir absolūti viduvēja angļu valoda. Man kādreiz vidusskola angļu skolotāja teica, tu nekād nerunās angliski, nekād. Tu esi pēdējis aizbraukas ciemos un sasveicināsies angliski. Jā, tagad vajag aizbraukt pie viņa tas ciemos, tiešām. Jā. Es atceros, ka es no Irijas lidoju, es lidoju uz Latvijas universitāti sociologos mācījos neklātie, ne? Un... Eksāmena angļu skolotāja baidījās atvērt muti. Zvēc ielika man zinās. Jelgava savādāk. Jā. Loģiski, viņam prakses nav, viņam tikai grāmatas, reāls prakses nav. Ir sevišķi vecākām skolotājām. Grūti patiesi. Iedomājieties, ka angļu skolotājas skolotājas. Kad es joprojām kopš skolas laikiem atceros, un par šito esam mēs smiešos līdz mūža galam, ka tās gudrās skolotājas parasti saka, ka Tower Bridge ir London Bridge. Un es atceros vienā no pirmajiem gadiem, kas toreiz aizbraucu uz vienu no skolas salidojumiem, bija viena ļoti riebīga skolotāja. Un es viņai arī piegāju un pateicu starp citu, tas ir Towers un tas ir London Bridge, tās pilnīgi divas dažādas vietas. Un tad viņa centās visādas aizbildinājumus uztaisīt, un viņa nesanāca, un tad man bija tā, yes! Man bija ļoti, ļoti, ļoti laba angļu skolotāja, ļoti. Mums Jelgavā bija otrā vidusskola, ja kāds zina. Un, jā, Kreidzberga, wow! Es pat vārdus, es bieži man jūk, cik bērniem gadi skolotājs uzvārdu atceros. Nē, es, tā, teiksim, pamatskolotāja, kas man visu salika angliski, jā. Tā tiešām bija lieliska, bet tas viens gads, kur man patrāpījās tāds interesants indivīds, tad tur tiešām bija, tur bija smieklīgi, bet no, tas tā. Jā. Madara, tu teici, ka tev bija viena ideja priekš manis. Oho, rekord. Jā, tev būtu ideja. Jā. Jā. Tikko bija komentārs par Edmonu kalniju. Ak, Dievs.
Viņam, viņš ir augsta līmeņa profesionāls pārdevis. Paldies Dievam, kas skolotājas. Jā, kaut gan bieži viņām ir taisnības. Forši, ka, jā, redz, cita laika, tajos laikos. Neopreši. Jā, turpina līdzi, jā. Man arī bija ideja, viņa sākumā pašā teica, mēs izsitāmies no tēmas. Es to uzrakstīšu pēc tam. Kāpēc? Es atkal esmu žīts, saproti. Jā. Man iešķirās ideja priekš cilvēku, viss. Tā ideja tiek klausīt tam cilvēkam un nevienam citam. Super. Ja viņa pēc tam pati vēlēsies, viņa arī vēl... Es saprotu vienu otru momentā. Es kā vīrietis, es kaut... Ko jūs nevarat publiski pateikt? Ne, reku aiziet. Tur man atkal sākas partizāna variants. Viss partizāns un viss. Tātad man ir ideja priekšlīgas tieši. Tas nav, kad man ir, teiksim, biznesa piedāvājums. Man ir vienkārši ideja. Un tur jau būs, vai viņa gribēs, vai viņa negribēs. Tas jau viņa pati varēs skaidrēs. Jā. Tad domāju, ka, nu, tā ideja vajadzētu strādāt. Ir īpaši ņemot vērā, ka tas ir diezgan populāra lieta. Saistībā ar Facebook un saistībā tieši ar reklāmu. Tā kā, jā. Okay. Lai nenošpiko neviens latvietis. Nē, nu, bet tur jau, saproti, tur jau tā lieta, kad... Kurš tev to nošpikos, Madariņu? Nu, kurš? Nu, nopietni. Nē, zin kā, daram tā. Madari man izstāstīs, es to praktizēšu, būs rezultāti, es pastāstu. Jā, protams, tu vēlēsies praktizēt. Ja būs labi rezultāti, un tas viss ir aizgājis, tad viņi var pateikt, tā jā, tad mēs klusēsim, ja nebūs, tad mēs pastāstīsim, tad daram tā, tad es piekrītu. Ja ir slikti rezultāti, tad mēs velkam ārā gaismā. Ja būs slikti rezultāti, mēs vienkārši pateiksim, kā nevajag darīt. Jā, jā. Un kas to ideju pateica? Arī? Nē, joku vai nē, noteikti. Nē, tas bet klausies, Helma, tas tik vienmēr esmu teikusi, ka antireklāma arī ir reklāma. Tagad. Nē. Jā, klausies. Var izvilkt, var. Nav nekas trakāks par antireklāmu. Piemēram, dārgie uzņēmēji, Lielbritānijā daudzi sāk lietot šņaucamās lietiņas. Man tas vispār nav pieņemams. Un nekas nevar būt drausmīgāks, ka jums kāds no paziņām pateiks, a tu zini, es redzēju, ka viņš tur nodeva. Fui. Nu, tas jau ir cits. Un dārgie latviešu uzņēmēji, domājiet, ir sevišķi uzņēmēji. Ja es esmu parasti cilvēki, es no tā neko nesaprotu. Es esmu redzējis cilvēku, kurš kolosāli labi strādā, super ir ģimenes cilvēks. Es vairs neko nesaprotu. Es turos no gabala un tomēr tas tādu lāču pakalpojumu var izdarīt, ka būs pilnīgi vienalga, kāda līmeņa ir profesionāls ar esi, ar tevi vispār neviens negribēs sadarboties. Tu esi kā lipīgs ar mēri. Jā. Tas ir drausmas un... Man ir vieglāk pat pateikt, ka man ir kaut kāds viens projekts pieaugušo industrijā. Man ir vieglāk. Online projekts, es to varu pateikt. Daudziem tas nepatiks. Bet ja cilvēks pasaka, ka viņi, ja pat tevi pateiks, ka tu lieto narkotikas, būs baigās zirbs. Un tā būs tāda antireklāma, kuru vairs nekas nevarēs izdarīt. Es vairāk domāju par tādu profesionāli nostrādātu antireklāmu, ja? Teiksim jā. Tā, okay. Kurai jau ir apakšā dziļā doma. Viens okay. Teiksim tā, viņš ir tā kā konsultants cilvēkiem, gan mindsetam kā reiz, gan biznesam. Viņš teica tā, ja jūs gribat izdot labu blogu vai labu grāmatu, jūs palaižat vispirms viss neiecietīgākajā tur Facebook vidē nomērķējat auditoriju, lai viņi izcidājūs. Vai jūs pierakstat lēnā garā, ja jūs sārakstat visu, ko viņi tad ir uzrakstījuši, kas ir pareizi, kas nav, kas slikt. Smuki, izstrādājat visu un pēc tam izdodat grāmatu, ja? No sākuma it kā tu esi tāda sajūta, ka tu būtu ieberzies un tev ir bail no tās kritikas, bet patiesībā tā kritika tev tikai uzlabo un padara stiprāk. Un tu pēc tam var izdot grāmatu jau pilnvērtīgu un ļoti lielai mērķa auditorijai. Aha, jā, jā. Nevis tikai tiem, kuriem tu personīgi patīc. Ja? Tas ir tāds variants varbūt. Un cilvēks, kas kritizē, viņš jau ir ieinteresēts. Viņš nav vienaldzīgs. Visstrakākais ir vienaldzīgs cilvēks. Tas visstrakākais. Tam tu nevar neko pārdot. Mm-hmm. Vai var? Visstrakākais ir cilvēks, kurš pasaka, es par to padomāšu.
Kā tu tādā pārdocīji? Nu, beidz, nu, ja pie tevis ienāk. Jā. Es par to padomāšu. Padomājiet. Un ko tu tādiem cilvēkiem saki? Nu, beidz, es neticu, ka tu līgi viņu laidīs vaļā. Viņa atnāca pačam dieva dzīvi, ja viņa atnāca man pačam dieva, un tu zini, viņa ir dzīves atkarīgā. Kā man patīk pēdējā laikā? Biznes, es klausos, un cilvēki kļūst atkarīgi. Un es sāku, man sāk likties, ka ejiet biznesos, kuri rada cilvēkiem kaut kādu atkarību. Piemēram, sāksim no smagā gala. Vape. Viktors, es nezinu, vai jūs redzējāt. Nē, lūdzu, tikai nerunājam par vape un nikotīnu un visu man patreiz ir ļoti smaga situācija. Jā, kāda? Arī to vape, ja? Nu, es principā atteicos gan no cigaretēm, gan no vape, un ir tā, ka man bija doma paņemt līdzi just in case savu vape, bet es viņu aizmirsu. Un tagad ir tā, ka esmu gatava reizēm rāpot pa sienām, tad, kad nāk cravings, un es biju ļoti tuvu šodien, lai vienkārši nopirktu pačas, jo draugs teica, viņš saka, nu, tā var viss kārtība, un es saku, nē, es negribu pačas, es jau 3 mēneši esmu tīra, bet vienkārši, zin kā? Tad, kad tev ir tas noteiktais cikls, un es esmu bijusi brīvdienās, un es esmu braukusi kaut kur, tev automātiski asociējās, Spānija, cauri. Skaties, norietlējā ir Spānija, jums tur ir restorāniņi, aiziet uz restorānu, vakariņas, pasūtiet steiku, vīnu, saldo, mājās izslēdziet gaismu, un pēc tam uzpīpējiet. Es labprāt parādītu tev vienu žestu, bet es saprotu to, ka mums skatās 50 cilvēki. Un es sevi tomēr savā veidā kaut kā mazliet cienu, bet es tev to restoranu messengerī aizsūtīju. Es sapratu, vari drīkst, es atļauju. Drīkst. Tas bija ļoti riebīgi no tos. Es tev speciāli pierādīšu, kad var arī bez cigaretēm, bet vienkārši tas ir... Jā, skaties no otras puses. Tātad, vape ir smagais gadījums. Es skatos tālāk. Tamborēšana. Jā, adīšana, tu pats tā, ka tu teici, ka rada atkarību, uzreiz, aha, ir interesanti. Rekurs saka, Roberts saka, Helmut, nezinu, kā pateikt, lai tu nepārprastu, man reikas tā, ka pastāvīgi tevi tiekos pļāpā un galvenais tevi gaidu. Un paldies, jā, Robert, paldies, un es saku, Balvi baigais guten tag, bez šabām. Roberts mums ir vienmēr ienāk iekšā, viņš saka baigais guten tag. Laivi arī rada atkarību. Pilnīgi nopietni. Laivi rada atkarību. YouTuberi, viss tas rada atkarību. Tas, kas notiek, ir tas rada atkarību. Un visiem ir arī laiviem vajadzīgi skaitļi. Un ir biznes ir kolosāls, kurš zina, kā radīt mazlietiņu atkarību. Kāda vēl biznesa rada atkarību? Ir diezgan tāda, jā, kuri vēl tādi uz atkarībām? Kādas produktus jūs pērkat? Tos, kurus nereklamē neviens. Tos, kurus nerāda reklāmās, tos es pērku. Turpin domā. Es pēdējā laikā sāku domāt. Es visu laiku šēroju video ārā. Es pēkšņi gribu vienā brīdī apstāties nodot pa bremzēm. Un beigt šērot, lai nāk tikai uz IBF lapu. Gribu pretējo efektu, baidos. Jā, kad redz tā reklāma, viņa jau iedarbojās divējādi cilvēki, no viņas jau arī no, šugājās, jā? Baidās. Jā. Jā. Nu, jā. Vai krīt nervies, super. Vai krīt. Viņš ar to, ko Madara arī stāstīja tajā otrdienā, tad uzlikt visiem jau tu nevarēsi to... Nu, lai viņi tev nerādās un lai viņi tev neseko, jā, bet kaut kādā daļā tu vari, un jau cilvēki ar tiešām ar to nodarbojās. Ja tu esi tāds slinkāks, tad, nu, viņi tur tevi ir un kaut kur tur valkās līdz, vai sūtās tie spamus vai uz taviem ēpastiem. Bet, principā, es pati, jā, bieži vien produkts izvēlos no maziem uzņēmējiem, no privātiem ražotājiem, un patīk, ka tā tas ir vai ģimenes uzņēmums, vai kas ir, kas nav daudz. Cielaviņa, končas, gotiņa, sērnāti. Vienkārši. Tas ir ļauni. Tas tiešām ir ļauni. Uzbeidziņš, Austrija vai programētājs, super profesionāls, Džeks. Jā. Jā, tu turpini atvaino. Es Helmuts pārtrauc bieži. Vai es Bet Helmuts pats ir smēķētājs?
Nē, es esmu divas reizes atmetis smēķēšanu, un otru reizi es sievai paprasīju palīdzību. Un tas bija pārāk drastiski, bet nu, nostrādāju. Jā, es esmu smēķējis. Man sanāk bija doma, tad, kad es būšu vecs, tad, kad vīrieša mođo būs pavisam pasudis, izzudis, tad varēs atļauties smēķēt. Un nē. Tiešām, tā kā tiekās ar smēķētājiem, nu, drausmīga tā smaka. Un tagad un no sākumā veipotāji likās eksotiski. Jā. Likās eksotika. Un es tagad, un burtiski divas dienas atpakaļ, vakar es ievēroju, izgāju ārā, un viņam tāda, aiz viņa tāda, tā strobarī, tāda smaža. Atkal viņš ir sādīt. Nē, jūs smēķējat? Alans, vai mēs Madaru nevilinātu šo tēmu? Madar, tu smēķē, nesmēķē, es tā arī nesapratu. Madar nesmēķē, jau trīs mēnešus nesmēķē. Madar nesmēķē, mēs viņu atbalstam. Es ar to lepojos, tāds, kas varu teikt, ka es smēķēju 12 gadus. Un es, principā, mazliet paveipoju, un tad vienkārši kā ar nazi viss. Jo es esmu sociālais smēķētājs, saproti, es neesmu tas, kurš novilks, es nezinu, trīs paciņas dienā sarkano Marlboro, tā, ka tev plauši izskatīs ārā. Man bija tā, ka es tīri, piemēram, pamodīšos tā rīta cigarete ar kafiju, tas tāds, vai arī, piemēram, pēc ēdiendreizes, vai arī, ja, piemēram, izai ārā ar kādu, un tāds. Saproti, tās, teiksim, ir noteikti, nu, tādas noteiktas, tā kā laiki gandrīz vai. Ikdienā es varu sēdēt mājās, pirmkārt man ir tāds, ka es nekad, tiešām nekad nesmēķēju ne mašīnās, ne mājā, man tas laikās drausmīgi. Es nespēju iet mājā, ja cilvēks smēķēmā, tāds, kad viss smird, godīgi, viss smird, tiešām smird. Ne tikai tā, ka, nu, mati viss sēdus, bet viss smird. Un man tas liekas tāds, paldies, nē. Bet jā, es priecājos, ka esmu tikusi vaļā, nu, principā paskaties. No tā visa, bet... Matār, paskaties, es parādīšu, paskaties, redzi, Kristīna, un paskaties, kā Līga smaida, ka viņas klienti, paskaties. Jā. Un foršās atkarības, šīs ir foršās atkarības, jā, esiet atkarības no sliktām lietām. Eko, kā Kristīna saka, mana dīšana ir liela atkarība. Tā ir superīga atkarība, jā, viņa nenodarīja pārētēju, viņa tikai rāda ļoti lielu. Tieši skaistumu, mieru, pozitīvo, jā. Reku, pasūtīt kaut ko no Līgas un radīsiet atkarība. Mums ir tāda. Paskaties, un ir saka. Un Helmut. Tā grāmata The Habit amerikāns ir sarakstījis par atkarību. Ja? Viņš ļoti daudz pasaules piemērus ieliek ļoti lielās kategorijās. Viņš parāda, kā ir izveidojusies atkarība un kā cilvēki ir iemesti tajās atkarībās. Tur ir daudz lielu uzņēmumu pieminēt. Yep. Arī personiskie dzīves stāsti un tā tālāk. The Habit, tā viņš ir sev tā. Mm-hmm. Un tas tev var palīdzēt arī ar to smēķēšanu, jo tu sapratīsi, kā tas tā visa cigarešu industrija darbojās patiesībā pret tevi. Ja? Un tas es to grāmatu izlasīšu, bet es varu teikt, kas ir diezgan interesanti, ir tas, kad... Es saprotu pilnīgi to visu, es pat saprotu, kad, piemēram, cilvēki parasti saka, vot es tur smēķēju, tāds, ka man stress. Cigaretes rada vēl vairāk stresu, tad, kad tu smēķē, tas nikotīns rada vēl vairāk stresu. Kas tas ir? Tas ir pieredums pie kaut kādas noteiktas darbības, kas ir attīstījies ļoti ilga laika perioda posmā. Līdz ar to, tas ir tad, kad... Piemēram, tad, kad man to ļoti gribas, tā kā man šodien bija, ka man ļoti gribējās, es paņēmu un aizgāju zirti uztaisīt tēju, ka pēc teica, ka es parasti, piemēram, dzeru kafiju, un tas man automātiski asociējās, mums te ir tagad balkoniņš istabai varētu tur kafiju un tā. Es izlēju ārā kafiju uztaisīt savu tēju, un man viss bija kārtībā. Jo tur ir tā lieta, ka... Tieši, tas... tieši ir tā grāmata, ir tieši par to, ko tu tagad aprakstīji. Tur tātad veidojās... tava rutīna izveido to tavu atkarību, un ko līdz tu nomaini skriptu, pēc kā tu, tu rīkojies tajā brīdī, kad tu pīpē, un tu nomaini tagad to kafiju pret tēju, un tu tā kā apgāji, aplīti, apkārti, tam noteiktajai rutīnai. Tā grāmata ir perfekta,
vienkārši perfekti uzrakstīts. Tieši tā, to, ko tu teici, tu vienkārši izlasīsi grāmatā to, ko tu jau pati zini, bet tas būs baigi svētīgi. Un kas man baigi patīk, ka tur ir arī personiskās pieredzes no, no reāliem cilvēkiem. Ja? Tas tu nav pas mēķēšana, pilnībā nav pas mēķēšana, tu pat daudzām citām lietām. Anonīmie tamborētāji, Helmuts Ievacs, es atvaino, nē. Anonīmo tamborētāju apvienība, neaizstiec adatu, es jau divas mēnešas neesmu aizticis savas adatas. Jā, man jau ir cita nodarbe, Modra, man nodarbe jaunā ir Facebook live. tā kā. Paldies liels, un tomēr. Vēl bija, Helmut, man bija jautājums, Tagad mēs runājāmies vienā brīdī, tie es redzēju, bija no skatītājs jautājums man par to, vai ir noliktava, vai ir veikals, kaut kāds tāds jautājums jā, bija, jā, es viņu nepiespēju ilusīt pilnībā. Es vienkārši nepiepusē arī tās sievietes. Jā, es atvainojos par, ja jūs gribat, lai jūsu jautājumu atkārto, droši pasakiet vēlreiz, Un tā nolikt, līdz šitā te izmantosim search funkciju, lūdzu, tehnoloģijas. Jā. Lūdzu. Tad jautājums ir Aiga Zepa. Līga, vai jums ir sava nolikta, vai preci, ko piedāvājat, ir iepirkta un tiek uzglabāti jūsu telpās? Interesē, kā veidot Jep. Savu online veikalu, kā veikt sadarbību par interesējošo produktu? Nu, te ir īstais cilvēks, kam jautāt patiesībā. Jā. Jā, mums ir savu noliktavu, jā, nu mūsu gadījumā mēs bez tā nekādīgi nevarētu iztikt, bet es pieļauju, kad ir kaut kāda, nu, prets, kur var izlaist to posmu, ja ir pietiekoši ātri piegāde no ražotāja vai no citas noliktavas, bet nu, mums ir, tāpēc, ka mums, kā jau es teicu, mums ir atlasīta prece, ja, tad ļoti specifiski. Atlasīta preica pret specifiskas mērķa auditorijas un to izdarīt onlainā nav iespējams, jo ne ražotāji, ne noliktavs nepiedāvā tādu servisu. Tā. Es ceru, ka es atbildēju uz to jautājumu. Jā. Par atkarībām, fiziskām atkarībām ir jābūt no psiholoģijas, cik es atceros, arī lasīju, Power of Habit es lasīju. Tu teici, tev grāmatu bija Habit, ja? Jā. Yeah. Es lasīju Power of Habit tādu. Un tur bija rakstīts, ka atkarību veido, lai izveidotu skaistu fizisko atkarību, ir jābūt diviem komponentiem. Viņu var izvārīt. Ir jābūt darbībai, kas atkārtojas. Un noteiktos punktos ir jābūt skaņai, kas arī atkārtojas. Super. Formula ir ļoti vienkārša. Ir kaut kas, kas iet uz rīti. Ir muzikālā dzirde, tad varbūt tas strādā. Man viņas nav, man tas varbūt neiet. Nē, es sāku tagad to par to domāt un es atceros, un tiem veipotājiem viņiem taču arī ir tas tā, viņiem ir tā skaņa arī ir. Ir jābūt skaņa, ir obligāti. Tā ir tā formula. Tas ir tas, ko spēļu zālēs izmanto. Ne tāpat tās skaņas tur tiek izmantotas. Tur ir marketing komandas strādājušas, tur ir izstrādāts, un tos cilvēkiem nevar pateikt, ka tu esi, jo, viņš ir iekšā, viņš ir tik dziļi, tur ir pakļauta psihe. Iet uz riņķi, un ir nepieciešama darbība, kas visu laiku atkārtojas, kas nonāk kaut kādā punktā, un atkal iet uz riņķi, un viņš visu laiku dzenās pēc tā riņķa. Un viņš ir pieredzis tas, ka riņķis ir, viņš jau zina, ka riņķis ir, ka viss kārtībā, viņš zina, ka būs tas rezultāts, vai vienkārši aiziet līdz tam galam, un būs. Tas, ka procesā kaut ko zaudēt, nu tā jau cita lieta ir. Pasaki Kristīnītei, kur es esmu? Kurā vietā līga ir? Kristīna, tu esi Ņujorkā, un iedomājieties Liebritāniju, līga atrodas... Tātad, ja Madara atrodas ar Londonu, iedomājieties, Liebritānija tāda, šitāda, nu, iedomājieties, tāds tā kā bumbiers, pavisam neprecīzi forma, bet iedomājieties, bumbiers, augša tāda, nu, labi, tur ir savādāk, bet, piemēram, tā, nu, pēc cilvēku skaita.
un, un tajā bumbiera vidū, plat, tur, kur sāks platais gals, tur, tāds, tur tāda pilsēta Londona, es tā rūpi sakot pa vidu, jūs mani nešaustiet, lai cilvēkiem pas nesaprot. Un uz augšu ir Madara, ja? Madara, Peterborough, un, uz, un uz austrumiem, un uz austrumiem. Kurā pusē uz, uz augšu vai leju, Līga? Hastings uz leju bija, vai ne? Uz leju, jā. Lejā, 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 jā, jā. Uz, uz austrumu pusi uz leju pie jūras bagātā rajonā, uz kurien uz senāk. Ta, tagad ir Lielbritānija ir izmainījusies, tagad cilvēki ar pabalstiem brauc uz dzīvo ieņemt visu piekrasti. Senāk Hastings bija ļoti bagāta. Es, es nekļūdos, jā, Līga? Jā, jā, jā. Tad, jā tas mājas tik celt priekšā karaliskā nāmatiem visiem... cilvēciņiem kā vasaras jā. Rezidents, jā, bet tas izmainījās, es domāju, ka kādos 80. Gados. Jā, tad, kad cilvēki varēja atļauties dzīvot, kur viņi grib, viņiem tāpat tās maksāja. Jā. Jā. Reku saka, Kristīna saka, es nodzīvoju Anglijā. Ā, super. Jā, Kristīna, reka. Ā, 13. piekdienu. Bet, ja Kristīnai patīk Adī, tad dzīves ir online veikalā, un viņas, kā saka, var nokļūt kurā vietā jā. Bez telpas ierobežojuma. Zin kā, tam, tam pašam Mārim un Edgaram, es esmu dzirdējusi, ka 31. Februārī var atmest. Pamēģini. Ai, ai, iegrieza, iegrieza. Tad viņš jau sāks gaidīt. Tak, lai gaida, tieši labāk, ja sagaida, ja sagaida 31. Februāri, obligāti pasaki man. Un sevišķi iekrīt piekdienā. Jā. Jā. Re, kur kā atrast online, a? Tātad. www.jānis.italy.com Es parādīšu adresi. Tātad šāda te ir adrese. Un adrese ir jāuzliet. Es ilgšu iekšā, apakšā. Parādījās augšā? Nē, neparādījās. Oho, Helmuts aizies mazā restartā, tūlīt tas, ka mums būs atpakaļ. Nā programma mēs lietiņu skatās, tūlīt tas. Helmuts pazina. Viss, tu man vari uzdot brīvi jautājumus, un tevi neviens nepārtrauks. Ne, nepārtrauks. Pa tiem pikseliem mēs varam ātriši izrunāt. Jā, droši, jā. Droši, droši, jā. Tad, cik es noprātu, tev tā pikseļa nav. Nē, man nav. Man tiešām nav, un es vienkārši gribu vienu dienu pieķerties klāt un sākt no punktā un viss izdarīt. Bet, es domāju, vai, vai kā tev liekas, tas būtu svarīgi manam biznesam? Jā. Jā. Es to uzreiz, man, pat, man nav jādomā, tas ir... 100%, jā. Es nezinu, cik lielas iespējas un ar ko nodarbojas tieši, nu, teiksim, tas Shopify, cik plaši viņš, viņš var uztaisīt tāds, bet tas Facebook pikselis, tad, kad tu ieeji business manager, ko tu vari izdarīt, ne tikai izdarīt tā, ka, piemēram, kaut kāds konkrēt, kaut kāda konkrēta reklāma seko tiem cilvēkiem, kas ir bijuši tavā mājaslapā, bet no tiem cilvēkiem, kas jau ir bijuši tavā mājaslapā, Facebooks var uztaisīt lookalike audience. Līdz ar to viņš ģenerēs saistībā ar cilvēkiem, ar patreizējiem cilvēkiem un, teiksim, vecums gadi vieta, no kurienes viņi ir un, un tā tālāk. Viņš uztaisīs vēl vienu audience, kas būs pilnīgi jauna ģenerēta. Līdz ar to tev pavērās vēl plašākas durvis. Par ko, iespējams, par tiem klientiem tu nezināji, un viņi nezināja par tevi, bet tikai tāpēc, kad Facebooks ir apskatījies, teiksim, tos cilvēkus, kas jau ir iegādājušies no tevis, līdz ar to viņš var pagatavot pilnīgi jaunu mērķa auditoriju, kas būs ļoti līdzīga. Vēl viena lieta, ko Facebooks var izdarīt un uztaisīt kampaņu, tas ir cilvēki, kas ir pievienojuši kaut ko, tad gan jau ir grozs, iepirkuma grozs tavā jā. Online shopā. Reizām gadās tā, ka cilvēks kaut ko Viņš atstāja. Pievieno grozam, bet jā. Viņš atstāja. Viņš neuztais ir check-out. Līdz ar to tas ir tā vēl viena kampaņa, ko ļoti veiksmīgi arī mans partners ir taisījis priekš Austrālijas klienta, kad tie cilvēki, kas ir aizmirsuši uztaisīt check-outu,
Facebook vienkārši viņiem atgādina un follow līdzi arī tiem cilvēkiem. Un ir pierādījies, kad īstenībā ļoti daudz cilvēku pēc tam uztaisa to check-out. Jo parasti, kas notiek, tas cilvēks visticamāk, viņš tika pārtraukts tajā darbībā. Varbūt pazvaniet telefons, varbūt cilvēkam bija jāiet, jākāp ārā no vilciena vai vēl neskas. Līdz ar to tas cilvēks aizmirsa. Bet ar Facebook reklāmu ir iespējams viņam atgādināts par to, ka, hei, tu pievienoji kaut ko grozumu, bet tu aizmirsi izčekoties, ej un pēc. Tā kā es domāju, ka Facebook pikselis ir īpaši saistībā ar dzījām, tur ir ļoti liela mērķa auditorija tev, un tas ir vajadzīgs, tas noderēs. Jā, par to groziņu atgādinājumu mums ir gan Shopify'am, gan tam kitam ir divi rīki. Shopify'ā es daru pati manuāli. Es izvērtēju, vai tas cilvēks ir no Latvijas vai no, nu, vai no jebkuras cits vietas, un es arī attiecīgi tad uzrunāju, ja jau lieliski iespēja ir latvisku vai angliski uzrunāt. Un kits piedāvā to automatizēt, jā. Ja ir atstājis kāds groziņā, viņš piedāvā nosūtīt to atgādinājumu. Super, starp citu, super, super, super. Un mums ir, es varu palielīties, ka mums ir 17. Jā. Procenti rādītājs šo groziņu atpakaļ atnākušo piecēju skaits. Tas ir ļoti labs rādītājs. Tas, tāds, es jau arī minēju, ka tas ir tas atgādinājums, tas īstenībā ir ļoti svarīgi, jo viņš ir pierādījies, ka viņš strādā. Viņš tiešām ir pierādījies, ka viņš strādā. Tī ir tas pats arī ar Facebook atgādinājumiem ir tā, ka mēs zinām praktikā, ka tas strādā. Tātad, strādā. Bet jā, pikselis, es domāju, ka viņš tev palīdzēs. Tas būs mans must have uzdevums, jā. Nākamais. Ja man nebūs kaut kas skaidrs, kā es varu sazināties? Kā es varu sazināties ar modeli, jā. To es tev arī uzrakstīšu. Ok. Bet tā pa lielam Tīls, ko jūs runājiet? Tā pa lielam cilvēki var vienkārši mani sazināties, man ir sava Facebook page. Visi tie cilvēki, kas man draugos, viņi var vienkārši atrast manu Facebook page, kas tā arī ir Madarāba, bez garā. Un, atrast man kā social media consultant, iekšu Facebook, uz ziņām es cenšos atbildēt pēc iespējas ātrāk. Tā kā, droši rakstiet, ja ir tiešām kādi jautājumi. Līga? Var atbildēt. Līga, interesanti, Fiksi pateica, ka nākotnē iespējams. Jā. Tu to varbūt varēji just, tu tik daudz teikumos to liki iekšā. Līdzīgas frāzes. Kas tev par to liek domāt? Kāda tev palīdzība nepieciešama? Tieši, kāpēc es cenšos saprast, kādās situācijā tu esi, ja tu vari padalīties? Viennozīmīgi Madari profesionāla. Es esmu tādā situācijā, kad mēs ar Dāci gribam iekļaut vēl vienu biznesu tādu pārdošanu stratēģiju, teiksim tā. Jā. Un, ja mēs viņu pievienosim, tad attiecīgi šai online tirzniecībai tieši, ne pašai tirzniecībai, tad mums jau tur īsti nekas nav jādara, jo Shopify es izdara, bet reklāmai, un tai sociālajai visai par pasākumam mums nebūs laika. Un loģiski ir tikai tas, kad nāciet laivā. Kādam jau tas būs jādara. Nāciet laivā. Padariet Helmutu atkarīgu, sūtiet man dzīvi. Es gan visu sievai adošu. Viss man sieva uzsēdnē. Starp citu pēc tava laiva, man sāka sieva kaut. Ja pirms tam jau kādu laiku nebija. Tagad viss kaut kas man to plājās. Ir tāds sumīts, super, un kas tik tur nav. Tu vari viņai dzīvesvērkos uzdāvināt. Paldies. Helmut, tu vari viņai dzīvesvērkos uzdāvināt atlaižu kuponu mūsu online veikalā. Un... būs, tu būs priecīgs, viņa būs iepilkusies lētāk, tu nebūs iztērējis tik daudz naudas. Mēs būsim priecīgi. Visi ieguvēja, Helmut. Jā, un tev varbūt būs silts zeķis vai šalva. Tad citu, ja tava sieva šito nedzirdēja, ja nu viņa tiešām nav sanācis, ka viņa ir patreiz online, es viņai aizsūdīšu, ielikšu tagu, un es viņai pateikšu konkrētu minūti, kurā Līga piedāvā atlaidu. Es tevi ielikšu.
Lai atkarība būs izārstēta. Es to garantēju. Es to daru aiz labas sirds tīri, tāpēc nu, par cigaretēm un visu pārējo. Viss būs kārtībā. Es sapratu, un par cieleviņām un končām. Viss. Gotiņa končas ļoti garšīgas. Un vētras putnes. Mahetija atsūtīja vētras putnes. Wow! Kad jūs pēdējo reizi ietāt Latvijas končas? Uldi atvaino. Pavisam nesen kā nedēļa papēļ. Tas mazliet vairāk kā nedēļa. Bet liels vairums Latvijas konču vairs nav tādas, kā bija kādreiz īstenībā. Viņas garšo savādāk. Un kā man tik tiešām pietrūks, es atceros, kādreiz bija bingo Jā. Un kādreiz bija fregate. Tie batoniņi. Tie bija tiešām tādi, kas man ļoti garšoja. Bet tā, es nezinu, tā pati serenāde vairs negaršo tā, kā. O, atlaides pie līdzi. Nā. Cieleviņi vēl garšo kā cieleviņi, bet... Viņam savs joks par cieleviņu. Kas tur ietām atlaidē? Līga. Līga. Šogad vairāk nebūs atlaides. Līdz nedēļas beigām vēl sestdien un svētdien. 10% atlaizi uz pēc kodā IBF. Nē. 10%. Tas ir tīri. Tas nav tāpēc, ka es būtu slikta. A kā tad? Pārdevē vai slikts cilvēks, jā. Tādiet lūdzu atlaidi. Ir Ziemassvētku laiks un piegādes Ziemassvētku laikā ar jebkuru no piegādātājiem, gan Royal Mail, gan DPD un visiem pārējiem. Jā. Viņas ir stipri saraustītas. A mēs ir pagaidīsim. Mēs pagaidīsim. Mēs pagaidīsim. Mēs nopirksim, mēs pagaidīsim. Janvārī būs atlaides. Vidot atlaid tagad, lai viena adītāja nopirkusi dzīvu, negaidīs. Tici man, neviena negaidīs. Viņai dzīvu vajadzēja jau vakar. Nu, mojums. Super biznesā, vai ne? Madara. Mums ir jāsacenčās gan rīzai ar Amazonas piegādēm, jā, tā kā tur bez jokiem. Starp citu, jā, un cilvēkiem, kam patīk skatīties miners, un jūs domājat, mineri nav atkarība? Pilnīgi nopietni. Tad iedomājieties, dators iet un visu laiku. Tā kā slimnīcā rāda, tā kā amerikāņu filmās rāda slimnīcā, tas tur pie dzīvības pietakas. Helmut, nē, šodien nav minor temas, nē. Es jau palasīju, jūs nedrīkst. Un uz datora. Nē, Mēs vakarā ar Madaru runājam. Līga, kā tev vēl bija jautājumi par sociālajiem. Skaties, mēs vakarā Madaru runājam un Madaru sēž virtuvē. Kāpēc es nevaru tev mikrofonu izslēgt? Es tev varu. Tu vari ielikt, Helmut, Tīnā, kā izskatās tas minera ekrāns, kāds viņš ir. Līga, tu tagad spēlējies ar uguni. Tu saproti, ka šitā tēma ir ļoti slidana. Mūsu šī vakara tēma pēkšņi var pārvērsties mainīgā. Iedomājies, skrien lauks, kur neko nesaproti un tikai rāda. Piemēram, 10.5.15, un tikai lauks, ja tu notiek darbības. Un tu sēdi otrā dashboardā. Tas tā kā matriksā? Tu sēdi un skaties, kāda grafiskai kartai ir temperatūra un kā viņa mainās. Un tad tev viņš efektīvāk stāv un mazāk efektīvi. Un tu pēkšņi viņš stāv tik efektīvi, tā ka tu nemaz neesi domājis, ka tik efektīvi var. Tad viņš tā nokrīt lejā un tu tā skaties. Nedzirdēju, Madriņu. Marketingā parasti ir trades. Ar akcijām. Jā. Trading. Principā tas pats tikai tevis iet pat kriptovalūtām un Helmuts aiziet. Viņam norau jumtu un Helmuts aiziet visas kriptovalūtās iekšā. Tas ir tas, kā tas notiek. Par Kristīnīti nopirka dzīves. Jā, Kristīne. Jānis from Italy. Paskaties, tev ir kaut kas nopirts. Kamēr sarunas laikā. Interesanti. Tev ir kaut kas nopirts. Šobrīd tā, ko šajā brīdī nav, bet vispār atnāk diezgan ātri paziņojums. Tas ir, minūte, mēram. Un ja jūs gribat redzēt, kas ir atkarības, kas ir laiva atkarības, man likās, ka šī bija nedēļas noslēguma laivs. Es jums pateikšu, nē. Laivam ir vēl blakus atkarība, tad, kad tas ir nākošā pakāpe, tad, kad tu esi ienācis laivā. Ja tu esi ienācis laivā? Mhm.
Kā tu to domā? Tu ienāc laivā vienreiz, un pēc tam? Tu parādies atkal, un atkal, un atkal. Vēl un vēl. Jā. Tāpēc jā, nu, arī... jo Helmut varēja pastāstīt, kā tu mani pierunāji. 9:00 no rīta piezvana ar video zvanu messengerā. Es atvainoju. Es zinu. Zināma situācija. Helmuts prasa. Var vēl pazvanīt pa Facebooku? Maksimums 5 minūtes pa Facebooku. Man tā nepatīk čatu. Tas ir ārprāt. Zini kā, Līga, pats labākais, ka tieši pirms viņš zvanīja tev, es ar saviem izpūrušajiem matiem, viņš zvanīja man. Un man bija vienkārši tā, ka es biju reāli. Nā, nē, Līgais pirmai pazvanīja. Līgais pirmai pazvanīja. Tad viņai pirmai? Nu, nekas. Jā, Līgai pazvanīju, un tad nākošais reiz bija matarā. Un Līgais palūdzu. Līga, ar ko tu vēlies parunāt? Jā. Un tad izrādījās ar Madaru. Un Madara? Un wow! Aha. Un Madara izrādās, es uzvanu Madarai, izpūrusiem matiem Spānijā. Nabadzīte, izpūrusiem matiem. Reku man ārā skats pa logu. Jā, jā, jā. Zinu, es jūs izpūrušos matus. Tu jau īstenībā pa lielam divreiz, pirmoreiz bija tā, ka tajā piekdienā toreiz, vai tā bija ceturtdiena vai piekdiena, pats pirmais laivs, kur jūs ar Kasparu bijāt, kur tu man pateici, ā, tev ir 5 minūtes, es uztaisīju kafiju un nāc. Un, jā, tad tu man šorīt pazvanīju un es vienkārši tās, aha, jā, kafija. Bet, principā, tā atkarība ir tik ļoti nopietna, kad... Ka Helmuts tāds saka, kā, nu šodien vakarā ienāks laivā, un es to, jā, nē, nav problēma, un beigās es noliku klausuli, un man draugs tāds, tu tikko piekati vakara laivam, es tā, jā, es saku, mums tad nekas nebija plānā, viņš tāds, tas ir par to pārliecināt, es tā, nu, tu man neko neesi teicis, tā, tad nebija nekas ieplānots, bet beigās tā pat īstenībā nebija ieplānots, draugs gribēja, laikam, uztaisīt tikai man tādu skēru, bet jā, tā, tas laivs. Ir tik traks. Uzsēdini, ja? Uzsēdini, tā kā atkarībniekas. Man tagad es tāpēc steicu, nu, kad man cigarešu vietā tagad ir laivs. Pie visu vainīgas Zuckerbergs. Pie visu vainīgas Zuckerbergs. Pie visu vainīgas cigaretes. Tā. Jā. Galvenais ir atrast visā kaut ko pozitīvu. Ne? Ja tie laivi palīdz... Pieņemsim, man palīdzēja tas, kad bija tas laivā, ja? Un tas, kad, jo es jau neskatos viņus regulāri, man vienkārši nu, pārāk nospriegotā diena, bet tu biji tur, un man pietika ar tām 30 minūtēm, es paklausījos un sapratu super, ja? Un tas strādā. Tad man liekas, tieši šis formāts strādā. Tieši tad, kad mēs palīdzām viens otram būt. Šis kanāls ir tāds, ka viņš ir, lai mēs būtu efektīvāki. Labmanītos ar kontaktiem. Un, jā, būt efektīvākiem savā dzīvē un savā biznesa darījumos. Un ļoti daudz cilvēku tieši uzņēmēji skatās. Es gaidu visu laiku, otru dienu mums beidzot uz Angliju atlidos sīvieti, kurai Lielbritānijā bija 3 veikali, un viņa netika viņiem galā pārāk daudz, un tagad viņai viens ir palicis no hulas. Ļoti, ļoti, ļoti forša latviešu sīvieta. Forša meiča tā. Viņa arī būs. Viņa skatās gandrīz katru laiku. Super. Nevar zināt, un apmainās ar to pieredzi, un tas, ka to, ko tu Līga pastāsti, Ir. Ne, tas ir, es saku, tas, nu, vajadzīgi cilvēki vajadzīgajā laikā, ja tev, tu vienkārši, nu, tad, kad tu ļaujies te situācijai, un tu kaut kur dodies, un tu esi atvērts, un tu dirdi, un tu paskaties, un tev tas patīk, un tu atkal rīkojies tālāk, man liekas, ka tā ir galvenā sastāvdaļa tam biznesam, lai viņš būtu nevis tikai tā kā darba, bet arī tavu dzīves sastāvdaļa, ja, lai tu... Justos labi tajā visā vidē. Jā. Nu, redz, kā Kristīna ir iepirkusies. Forši. Re, kur ir, kamēr notiek, jā. Un Helms Kudītājs, bet šāvām Sandis Buškevits ir, tomēr, jā. Sandis Buškevits, Latvijas basketbolas maizne. Es tikai biju skaņu nolikus. Jā. Nu, super. Labais. Un
Ik bin Jānis. Nu. Tā ir gaumes lieta. Uzreiz pēc. Jānis, redzi blondo meiteni blakus. Jāni, tev grūti pateikt paldies laiviem? Ko? Jānis ir tas sīvēnās, kas tautā. Izdomāju, ka jātaisa vienreiz nedēļā, ir jātaisa iepazīšanās. Jā. Viņš palaida gaļā tos, tā ka mēs laidām iepazīšanās. Es nezinu, tagad vēl ir, nav, nezinu, iepazīšanās, jā. Tā sataisa iepazīšanās, ka sašņorēja viss. Puiku, brīvu, puiku, Holandē. Tas tā. Forši. Nav nekādas atkarības. Man vispozitīvākie draugi runā. Es brīdi varu atlikt un skatīties. Jā. Vajag tev nosūtīt uz Ziemassvētkiem vienu konču. Nu, vienu būs pa mazu. Nē, vienu kā reiz pats labākais. Tas ir Oskars Gārums, jā. Jā, viss forši. Viss forši. Kas tas ir pa Dītečs? Dītečs ir tātad Oskars. Oskars ir DJs. Viņš ir DJs Perik. Jā. Viņš ir, tu viņu arī var atrast Facebookā, un viņš teica visu to varas interesantas laibas. Jā. Un tad sanāca tā, ka es vienā konkursā, tīšām netīšām, vinnēju šo foršo ērto tēkreklu. Man viņš tik ļoti ir iepaticies, ka es viņu tiešām arī nesāju. Dītačs ir viņa tā kā pārraides, cik es nopļotu. Bet jā, viņam ir arī muzikālie laivi, kas man patīk. Tad ir laiks, tad es ieslēdzu un paklausos, bet Dītačs, jā. Kaut kas savādāks. Kaut kur baigi dzirdēts. Man citreiz es tā varu uztrāpīties nejauki, ka es cilvēku varbūt es runāju slaimā, un tad baigi dzirdēts, jā. Starp citu, visi uzņēmēji man var sūtīt savus tēkrekus ar saviem brendiem. Jānis from the Italy. Ir reklamējis, jā. Nē, zinu, ko, Karam, būt labāk. Man ir labāk ideja. Jā. Tev aizgurēja, tur ir tas skaps, jā, nu, tāds plauktiņ, kurš ir tās grāmatas varētu izņemt ārā. Un es tev atsūtīšu dzīves fonusiņus, un tu saliksi smuk tādas krāsainas dzīves viss iekšā. Tev tu fonā stāvēs tā. Dzīves? Tā varam. Ok. Es varu padomāt, cik daudz man var atsūtīt? Paskaties, viņš vēl var vaļā. Es skaties, es varētu piemēram pieglītis šo pusi. Man te vēl. Man ir. Wow. Man ar to nebeidzās. Es esmu aiztaisījis ciet, tāpēc, ka lai man netraucē, savākas acis apjūka, bet tas ir viss īsts, tas ir viss īsts, bet es varu, piemēram, no teienas līdz galam aizpildīt visu ar dzīvi un šo noņemt no uz abām pusēm. Tev tik daudz dzīvi ir? Oi, man ir daudz. Nezinu, tas viss pārdošanā labi, jā. Vienīgais, ka tev laivā prasīs, kas ir tas, kas ir šis? Un tev būs jāzina dzīvi paveidi. Jāsaka. Jā, kādi. Kas Helmut? Tur bija Oskars ielicis Helmut. Oskars saka, ha, jā, forši, sveiciens. Jā, un ja Oskar, nu uzraksti, kur tev atrast, kā tevi, kur paskatīt, kas ir Dītečs projekts. Droši. Beidziet, tā kā te var pareklamēties. Nu, ko, meitenes? 2,5 stundas, iedomājieties, cik ātri pagāja. Jūs abas bijāt super. Paldies, to arī Cik atšķirīgas ir sievietes uzņēmēja darbībā no vīriešiem? Nu, ir. Pavisam cits. Un man liekas, sievietes ir man efektīvās. Es varu pateikt atklāt, kad piņemsim, mans vīrs īpaši nepriecājās par to, kad es esmu. Viņš sevišķi tā, ka viņam, tā, ka viņš redz, ka tu sāc nāri. Ka viņš redz, ka ņem ārā lielo katlu un sāk piepildīt ledus skapi, varbūt nevajag. Jā, tam ir blakus efekti, ja? Jā. Sieviete paliek bosīga, ja? Aha, jā. Savā biznesā, un tad dažreiz, tas ir, ka strādāju no mājām, droši vien Madera ar to ļoti apzinu, strādāju no mājām, grūti jau nobilt to robeju. Mēs abi strādājam no mājām, mums ir tiešām tā, kad mums pa cilvēku reizēm prasījums nav tā, ka jūs viens otram apniekat, mēs principā gandrīz visu laiku esam kopā, tikai mums katram ofisī, viņam ofisis ir augšstāvā, un man ofisis ir lejā. Jā. Un
ir tā, ir varbūt, zin kā, varbūt grūti, bet katrā gadījumā man nekad viņš neapnīk, tāpēc, ka cilvēku, pret kuru tev ir jūtas, viņš to nu nevar apnikt, labi gribēdams, lai kā viņš censtos vai necensstos. Un otrs vienkārši ir tas, ka ir grūti, tev, mums nav noteikts darba grafiks, jā, mēs ceļamies agri, bet ir tā, ka citreiz tas darba apjoms ir tik ļoti liels, ka tu vienkārši nespēji apstāties. Tu fiziski nespēji apstāties, tu saproti, ka tev tas ir jāaizdara, tev ir deadlines. Un tad vēl ir tā, ka es viņam piepalīdzu ar viņa biznesu, ar viņa projektiem, viņš savukārt atkal nāk pie manis, tad reizēm uznāk tā, kad ir tādi tantrums vai ne, tad viņš tāds, jau pulkstens 11, un tu vēl neesi gulto, un es saku, nu, es nevaru. Un tur ir tāds, nu, ka, teiksim, tad, kad viņš sēž ilgi un strādā, un viņam ir deadlines, jā, un viņš kaut jā. Ko dara, tad ir savādāk, bet tad, kad tas nāk pret mani, tad atkal automātiski ir tāds, nu jā, šī tā un tā, nu, bet tā viņš ir ļoti, nu, tiešām atbalstošs un saprotošs, bet ir tas, kad ir pagrūti, kad sievietei ir kaut kādas, teiksim, pat ne normas, bet tā kā vairāk, man bija tas vārds tikko, kad sievietei ir savas prasības, kad viņai, teiksim, viņa nebūs... Jā. Jā. Viņa nebūs tāda, kas vienkārši, zini, sēdēs mājās, saudzinās bērnus un stāvēs pie plīdzi. Šeit Helmuts grēkoši, ka Helmuts ir drausmīgs vīrs, atvainas sievas. Nu, es principā atliņu. Viss tiek pakļauts man. Mājās ar saviem bērniem, ja es, nu, jā. Man nav tā īsti, man nevarētu īsti neko pārmest. Bet, nu, viss ir, man liekas, kā... Sievietei ir jābūt gudrai, viņa jāprot mazliet pamanipulēt ar situāciju. Un nestāstu visus trikus. Nevar. Jā, starp citu, nu, kamēr es neaizmirstu, milzīgs paldies Kristīnei no Amerikas par pirkumu. Tas ir vispār super onlainā runāties jā. Un kāds nopērk tavu dzīves. Es izjūtu super, absolūtu saviņojumu un tās dzīves, ko Kristīna nopirka, ir tiešām kolosāls. Es viņus, nu, rekomendētu un ieteiktu, un man, kā saka, tur baigais prieks. Tā kā, super, baigi forši, Helmut, paldies tev par šo operu. Meitenes, kolosāls laiva, kolosāls, kā reize. jā, par to, par tām sievietēm runājot. Sievietes var pilnīgi visu. Es varu izdarīt pilnīgi visu, viņām principā vīrietis nebūtu vajadzīgs, bet ir viens bet, tur sākās tā sieviešu viltība. Tas ir tas. Tas ir tas, kur sākās visi. Paga. Sievietēm nav vajadzīgs vīrietis. Ziniet, nu, Nomierinieties. Jūs jau esat foršākas, jā, jūs esat skaistākas, jā, jūs esat efektīvākas, bet vīrietis... Paliek vīrietis, un tāpēc mēs varam gurķoties citreiz. Mēs nu, varam pusgadu, gadu tāpēc gurķoties. Tāpēc mēs jūs mīlam. Bet tāpēc es arī saku, ka sieviete principā, ja viņa grib, viņa izdarīs visu viena pati un vēl vairāk. Tā. Ticimā. Lai vīrietis neuztraucās, viss būs čikiniekā. Tur jau tā lietas. Bet tāpēc es saku, ka mums katram ir, teiksim, triki piedurknē ielikti, lai vienkārši, nu... Nu, tā ir jautrāk. Nē, man, nu, vienkārši man patīk, ka man blakus ir vīrietis. Un es, man jā. Liekas, ka tas izskatās forši, ka man jā. Ir blakus vīrietis. Nē, varētu būt arī citas sievietes. Nē, es nu, pret, nu, nekā... Jā, ir sievietes, jā, mūsu jā. Latviešu meitenes ir, jā, ir šeit Lielbritānijā. Nekādu problēmu, jā. Nekādu problēmu. Pilnīgi nekādu problēmu. Vienkārši man patīk, ka ir klātas partners. Tā ir tāda forša. Jā, cilvēki tomēr tā. Sociāls būtnes, jā, sociāls radījums. Protams. Jā. Nu, un uz, ko jūs pateiktu pa vienai, uz, nē, tas nebūs, Helmuta nobeiguma pusstunda. Ok, un tagad reklāmas pauze uz pašām beigām. Pirmkārt, reklamētājs mums ir mindshop.eu, kriptovalūta, mining mašina, kripto, mainojiet, taisiet naudu, bā. Taylor skaits Consumables, kolosāls preces un vīna glāzes kādas. Vismaz pasūtiet sev, ja jums nekas nav, pasūtiet sev vīna glāzes. Izskatās, ka šajos Ziemassvētkos baudīšu pie Hetijas atdzesēto vīnu. Ja? Super. Vīna dzesētājā, jā. Taylor skaits Consumables un jūsu reklāma. Un tagad meitenes.
Ar ko sāksim? Sāksim ar Madara. Līga. Madara? Līga. Nē, Madara uz priekšu. Kas man jāsaka bija? Reklāma. Tagad var reklamēties. Reklāma? Jā. Man reklāma ir tāda pati, ka visu laiku man nav reklāma. Es neko nereklamēju. Par laimi var par nelaimi, es nezinu, bet visiem tiem, kam viennozīmīgi ir interesi saistībā ar sociālajiem medijiem, Facebooku un visiem pārējiem zvēriem, droši var man rakstīt vai arī nākt skatīties laivus, kas mums ar Helmutu ir ieplānoti parasti katru otru dienu 10. No rīta pēc Anglijas laika un 12. Pēc Latvijas. Un tas arī viss jauku un lielisku visiem nedēļas nogali. Nav vairāk ko pateikt. Pērkat dzīves un adat. Pagad. Tā, kur tevi atrast? Mani var atrast vai nu Facebook laivos ar tevi, Helmut, katru otru dienu 10. No rīta, pēc Anglijas laika. Jā. Vai arī mani var atrast kā Madara Ābela Facebookā, social media consultant. Ir man pats savs Facebook page, kur cilvēki man droši var rakstīt. Aha. Un tā. Pakalpojumi, galvenie pakalpojumi, kurus tu piedāvā? Galvenie pakalpojumi, es palīdzu un konsultēju biznesus saistībā, kā viņiem attīstīt un parādīt sevi iekš sociālajiem tīkliem, lai viņu SEO uzlabotos, vai arī vienkārši kā ģenerēt vairāk klientus, izmantojot Facebook reklāmu. Super, vienkārši varat uzrakstīt. Uzrakstiet Madarai, paklausieties, no cilvēks, kas 4 gadus profesionāli augsta līmeņa Londonas privātai klinikai, kurai ļoti bagāti klienti, tad dara darbu, ir burtiski, viņas ja var salīdzināt zīmuli, ir tā nospicēts tas zīmulis, viņa tā skaisti uzrakstīs un izdarīs, viņa juvelieriski izdarījums visu, marketinga, Facebook marketinga darbu. To var izdarīt. Bez šaubām tas maksās. Vai ne, Madara? Neprasiet bezmaksas pakalpojumus? Es bezmaksas pakalpojumus nesniedzu. Ja cilvēkam ir interese kāds konkrēts, tieši, teiksim, viens vai divi jautājumi, man nav grūtība atbildēt, bet mēs katrs gribam maizīti. Ja tu gribi, lai es tev iedotu maizīti, nu neatstāj mani bez maizītes un iedod man arī maizīti. Kāpēc man Ir brīvais laiks un ir profesionālais laiks, un cienīsim citu cilvēku profesionālo laiku. Tas ir pilnīgi. Un viennozīmē, ka viena no mūsu latviešu speciālistēm, kurai ir tiešām, viņai ir vairāk nekā universitātes izglītība sociālo mediju darbā, un kā to, kā klientu atrast un pārvērst naudā. Paskaties, Madara, Marta Ābele un Līga. Jā. Jā, Līga, jā. Pērciet dzīves, ādiet, tas ir ļoti relaksējoši, tas ir ļoti meditīvi, jūs varat no tā radīt sev apģērbu, dāvanas, draugiem, radiniekiem, bērniem un tā tālāk. Mums piedāvājumā dzīves ir gan mašīna adītājām, gan meitenēm, kas ādara rokām, arī tām borētājām. Jā. Izvēle ir ļoti liela, dzīves ir tiešām ļoti augsts kvalitātes, gan merino, gan alpu, gan kašmīri sīts, tiešām vislabākie sastāvi. Jā. Un tāpat varu pareklamēt arī savu otru darbiņu manu adīšanu, ja kādam vēl pietrūks dāvaniņas uz Ziemassvētkiem, tad pie manis var pasūtīt gan Latvijas rakstu šālas, gan lielvārdas jostas rakstu šālas, kas ir vispopulārākās dāvanas. Oho. Tā kā droši rakstot, LL Knittings, Facebookā ir lapa. Jā. Tik es saprotu, Rimants pēc rakstītāja jau bija saņēmis, jo Hetī bija pasūtījis no manis. Wow, tā jā. Tā lielvārdas rakstu šālī. Wow. Un arī, ja pērkat dzīves, es vienmēr pakonsultēšu, rakstat Facebookā, uzrakstīšu, kuras dzīves labāk, kuras sliktāk, kaut kādam rakstam un izpildījumam. Droši jautājiet, es atbildu gan WhatsAppā, mans telefona numurs ir mājaslapā pieejams. Pievienojiet WhatsAppā, Messengerā, atbildēšu, pastāstīšu, ko labāk, kā labāk, un ieteikšu daudzumus, cik vajadzīgs katrai adījuma vienībai, tā kā priekšu. Tev,
Tev jau tur sauc? Tev sauc, jā? Nē, man cilvēks... Pasaka viņam, we are finished already. Viņš šodien ļoti pacietīgi. Tiešām, viņš tā, es pirmo reizi... Es atvainojos. Sēž ar vīna pudeli. Ar vīra pudelu klāzi. Atzisuši steiku. Vairākas reizes, man liekas, daudz reizes Helmuts iespējams pamanīja, ka es kaut kur paliecos, aizliecos, pasmējos. Tas ir principā, viņš vienkārši mani smīdina. Un ļoti drīz mēs viņu redzēsim laivos. Viņš pastāstīs par saviem pakalpojumiem. Ļoti drīz. Mēs, kā es to teicu, mēs varam visu sarunāt. Tur mēs vienkārši tikai jāpasaka, kādu tēmu vajag. Mēs sarunāsim laikus tieši tā. Jā. Tas būs 100%. Un tātad, meitenes, jūs super, paskatīties, kārtējies superīgais laivs, paldies dāmas un kungi, paldies jums visiem. Andris Daugavonaks no Rīgas, Andri, jā. Baiba Jelsen Čočo, baibi, nu reku tā, paskaties. Man ir tiešām patiesi prieks, man īstenībā... Man īstenībā ļoti iepriecināja tas fakts, ka es spēju, teiksim, līgu tagā pamundināt uz kaut kā darīšanu. Tas ir tas, kas man patīk dzirdēt. Man patīk, ka cilvēki iet un dara. Viņi noskatās laivu un pateiks, nē, tā Madara bija tik super, davai, es iešu un es izdarīšu. Tas tiešām ir superīgi. Un jā, vairāk tādu cilvēku. Jā. Vairāk tādu kā tu, kas iedvesmo. Nē, man ir tikai viena vajag. Ja būs vairāk tādu skaisa, nu tad jau balanss pazudīs. Tā konkurence. Ok. Jā. Jautas brīvdienas viss un tiešām veidojiet mans uzņēmums, dargās meitenes, nebaidieties veidot savu uzņēmējdarbību tā, kā to dara šīs abas brīnišķīgās meičas. Jā, viņas šad un tad aizbrauc uz Spāniju. Jā, un tu vari visu apvienot ar darbu. Aizbrauc šopingā uz Itāliju. jā, tas ir iespējams. Un redzat, ka dzīves vai social media, esat labi tajā to, ko darat, mācieties un risiniet savu klientu problēmas vai atkarības. Un viss būs čikinieka. Galvenais mīlēt to, ko jūs darat. Jā. Jo tiklīdz tas liksies, ka tas ir darbs, tad jūs esat uz nepareizajām sliedām. Jums ir tiešām jāizjūtas kaut kādu savu veidu mīlestību pret to, ko jūs darat, gan drīz vai kā hobijs. Un tad viss būs super. Tad arī jūs nepamanīsiet. Tad arī cilvēki, man liekas, sapratīs, kā var no 8 rītā līdz, es nezinu, 11 naktī nosēdēt pie tā datora tā, ka tu pat nepamani, kur tas laiks paiet. Tā tas ir tik tiešām, cik spēcīgi man patīk tas, ko es daru. Vai piedzījām? Arī. Vai piedzījām, vai pie jebkura cita biznesa. Galvenais ir tiešām izjust to mīlestību pret to nodarbi. Jo tiklīdz tu jūti, ka tas jau ir, nu, ka tu uzspied tikai tādēļ, lai tev būtu nauda, tu vai pa nepareizo ceļu. Tev tas apniks un tu vairāk, teiksim, nodarīsi savā veidā ļaunu nekā labu. Tev tas, nu, neizdosies tik labi. Nebūs tik daudz enerģijas, iespējams. Bet jā. Helms aizdomājās. Es daudz reizi, es patiesībā par, izklausīsies jocīgi un krīpīgi par līgu. Es paskaidrošu par web dizainu. Man ļoti patīk tavs biznesa modelis. Ļoti. Tas, ka tu vari uztaisīt to katlu, aizbraukt uz Itāliju, savu draudzinu, pabraukāt apkārt, pačam dīt dzīvi. Un tu to pati dari nevis. Nu, kolosā, Madara, vai ne? Bet tādai dzīvē jābūt, jā. Tur ir tas skaistums, saproti, tā ir visai tas skaistums. Un tad mēs citreiz pie datoriem, mēs noķeram mūzu, vai ne? Vai, piemēram, tavs draugs Madara, noķer mūzu. Es zinu, kā ir noķert mūzu, tā kā tu taisi lapu. Viss, 24 stundas, tu neesi aiztiekams. Jā. Tu noķer mūzu un strādā. Un tāpēc es sarunas vairāk, vismaz kādas reizes trīs varbūt, skatījos uz līgu un es tā iedomājos. Kā ir, ka līga savā otrā mājā, sapcīt, līga ir otra māja, dzīves māja, tur, kur mašīnas viņai stāv, viņa nav tik vienkārša meitene, kas tur sēž un tam vorē ar divām. Ādā! Aiz zīmes. Neapaino. Dabūs. Un ir vajadz dzīves biznesā noķert šo momentu, kad tu aizmiesties, noķert mūzu un aiziet iekšā.
bet vīrs vana. Nu, kad es DPD rakstīju Latvijā atlūgumu, ka es iešu projām, darba man priekšnieks prasa, nu, kur tu iesi, kur tu darīsi? Es saku, nu, tas izklausīsies absolūti smieklīgi. Es teicu, es iešu ostīt dzīves. Jā. Viņš, kas, kas vispār? Pareizi, taču, zijai vēl taču tā smarža, tu teici arī, kas rāda atkarību, ja tāda? Nu, pozitīvās, tas viss ir. Nu, jā, nu kā, nu tāds aromāts savdabīgs, jā. Lai jums skaistas atkarības, smaržīgas, brīnišķīgas, pozitīvas un prieku dāvājošas un visapkārt sev un apkārtējiem. Meitenes, jūs bijāt super. Paldies. Paldies, Helmut. Paldies, Madriņ. Paldies, Helmut. Forši bija. Paldies jums abiem par laivu. Man patīk. Protam, bet forši. Viss bija labi. Super. Labi, meitenes. Līdz citā reize, vai ne? Ar labu. Tā, labvakar visiem. Čau.